Pirmdienā G-spots, Džilindžers. Pie manis šodien ciemos skaista jauna sieviete, performanša māksliniece, akrobāte Daniela Vētru. Sveikā! Sveiks! Prieks, kad nāci! Saņēmos. Sakšu ar savu tradicionālo jautājumu, ja neiebilsti. Kā dēmoni tevi plosa? Kāda daimona man plosa? Tas tradicionāls jautājums. Ja tu kaut reizi paskatījies, tad tu jau būtu jau izdomājusi atbildi. Nē, galīgi neesmu. Tas tā kā duģim, čom sila. Drīzāk, kas man sniedz mieru, varētu būt tāds komplicētāks jautājums. Kāda daimona man plosa? Šobrīd man plosa augstums. Man ir ļoti augsti. Augstumu tu identificēji kā dēmonu? Jā, jā, tāpēc, ka tas uzreiz sarežģīja man visu tālāko spēju funkcionēt. Tāpēc, ka es nevaru saņemties no gultas, kā, ja man ir pārāk augsti. Kas vēl? Rūdīties. Stress par topošo apkuras sezonas sākšanos un finansiālas lietas. O, cik prozaiski sākam uzreiz tādu prozi. Mākslinieci atnāk un sākam uzreiz tik prozaiski finanses apkure. Tāpēc, ka tā nu, vispārējais ir cirks. A, sasprāks tik kosmosā. Ar prozaiskajām lietām, pie tā mēs atgriezīsimies. Tu esi beigusi cirka skolu Barcelonā. Normālas jaunas beibas iet cirka skolu Barcelonā. Nu, Latvijā nav. Vajadzēja aizbēgu ar cirku. Kā var izdomāt kaut ko tādu? Pēkšņi, nu, tu jau skolas laikā būsi cirka mākslinieci, tā kā domāji, mācīšos cirku? Nē, nē, es gribēju būt teātra režisors. Atņemt tev darbu. Aha, es jau tevi atceros savu maziņu, jo tava oma ir tā kā ilgadēja Dailes teātra frizieru ceha vadītāja. Joprojām ir, jā. Jā, un es atceros, jūs tur bieži ar māsu voģījāties pa teātri. Jau pavisam vēl šitādas tesīkas. Jā, es tev arī atceros. Un tad jau tu toreiz biji noskatījusi, ka tu gribi mani darbu atņemt. Protams. Nu, tad, kad tu sāki komēdijas taisīt. Tad es pieņēmu konsekventu lēmumu, ka kādam vajag pārtraukt šo. Pārtraukt šo? Radīt cilvēkiem prieku jāpārtrauc? Jā. Tāpēc kā? Mākslā jābūt šausmīgai, provokatīvai, iznīcinošai? Nē, nevienmēr. Bet, nu, arī komēdija var būt ne vulgāra. Vulgāra? Tev bija ļoti labi darbi. Es atceros, man bērnībā, kādā, es nezinu, cik man tad bija gadi, bija Kaliguli. Kaliguli man ļoti patika. Kaliguli. Un tad tev bija tās izrādes, kur neskapēc vīrieši pārģērbās par sievietēm, bet ļoti trivializēja tikai viena. Šobrīd sevi un sievietes. Bēdz, vīrieši man par sievietēm tikai vienā izrādē, kur tur neizbēgami bija tāda situācija, bet tagad pārģērbjās visiem, paskatījies viņu, ko man visi otrādāk spēlē. Tagad, jā. Tikai tagad visi to dara. Manā laikā to neviens nedarīja, es vienreiz izdarīju. Tagad visi dara, tagad tas ir modē. To, ka piedod. Tad tu skrēji laikam pa priekšu. Nu jā, kā vienmēr. Bet klausies, nu labi, vienalga dīvaini. Sapņot būt par režisoru un aizēj uz cirku. Mācīties akrobātiku cirku. Jā, tāpēc, kad tajā laikā, kad Māra Liniņa uzņēma režisors, man bija tikko piedzimis bērns. Un es nevarēju iestāties. Nevarēju ar bērniem neuzņem? Nu, sarešķīts. Man, piemēram, arī bija. Es domāju, ka tas ir kaut kāds privilēģijas, vairāk apstākļus, cik tu vari to atļauties. Nu, es nevarēju atļauties būt mamma. Tu biši par režisoru mācīties atļauties. Nevarēju. Nē. A par cirka mākslinieci un turklāt ārzemēs. Jā. Varēju. Jā. Nu, tātad, nu, labi, neiestājos režisoros, braukšu cirku. Jā. Nu, kas tas ir? Nu, kā? Tāpēc, kad Latvijā, man liekas, tā ir laikā vienīgais nekonvenciālais un kaut cik savādāks, saudabīgs eksperimentāls teātris bija tas, ko atveda Gunda Glaiviņa caur Homo Novus. Es zinu, tev nepatīk. Gunda Glaiviņa, kas nogalināja festivālu Homo Novus, kurām vairs nav nekāda sagrāda teātri kopš Krilo un Ķerbas laikiem.
Nē, es tam vispār nepiekrītu. Viņa mums atveda Romeo Castellucci, kas ietekmēja visu manu uztveri par to, kāds var būt teātris. Tā nav tikai verbāla valoda. Par Castellucci piekrītu, bet 10 gados vienu izrādi atvest, kas ir izrāde, tiešām, nu, tas nav baigais. Nē, bija vēl. Vienkārši reti mēs varam nodefinēt, kas ir izrāde. Nu jā, tad principā jebkas. Tāpēc arī jāizbēg ar cirku. Nu labi, tur ir šaurāka specializācija, nu labi. Nē, lai apgūtu ķermeni. Kā izmanto ķermeni? Kā teātris fokusējas pie mums tikai uz vienu valodas formu, kas ir verbālā valoda. Vairs nē. Kad tu pēdējo reizi biji teātri? Biju uz Rotko Dēls teātri. Un tur tikai ķermeni neizmanto? Tur visu izmanto. Mēdījus, operators, filmē, teātris, kas ir vienlaicīgi arī filma. Man liekas, ļoti kolosāls darbs. Nu redzi, bet ķermeni jau visu laiku izmanto teātri. Bet tā kā es to gribēju, tā Latvijā tādas prakses nebija. Bija Rūtentāls fiziskais teātris, bet tas tomēr vēl sliecās tādu pantanīmu, kas man īsti neinteresēja. Nu labi. Tavs lēmums braukšu, kad cirku pamācīšos. Jā, apgūt kā pārvaldīt savu ķermeni un izstāstīt stāstu ne caur valodu, bet caur fizisku darbību. Labi. Bet tas jau arī dejas teātris ir tikpat labi. Jā, bet tāpat ar cirkā arī horeogrāfijā vienmēr fokus ir tad uz to fizikālo aspektu. Cirks, lai kāds mums būtu laikmatīgais cirks, joprojām ir un paliek par triku, ko tu parādi. Un tad tajā pašā laikā Rerīgas festivāls pirms pāris gadiem, nepateikšu, kāda atveda cirka izstādi, kur bija sieviete vidū. Un apkārt bija kāda 10 ventilatori, un visa izrāde bija, kā dejoja no plastmasas maisiņiem uztaisīta cilvēciņa, kur viņa praktiski neizpildīja nekādu cirka balstītu praksi, jo tā nav žonglēšana, bet tā bija cirka izrāde. Un tā ir nu, tā kā viena no izrādēm, ko es esmu redzējis, kā, kas priekš manis ir atstājis lielu iespaidu. Tā kā labi? Jā. Ja telefona cilvēciņi lidinās pagaidu. Tāpēc, ka tu abstrahējies no tā, ko es iemācījos skolā un nevis izpildi to, ko tev māca, bet izdomā savu valodu. Ok. Bet pasāc par to Barcelonu. Nu, kā notiek mācīšanās cirka skolā? Ar pamatiem. Māca saprast ķermeni, nostādīt stāju. Lekt, skriet, velties. Paralēli arī kaut kādu mākslas vēsturi. Jā, anatomija, pantonīma, bufo, klaunāde, teātris arī, drāma, kustība, žonglēšana. Nu, patiesībā viss iespējami aspekti izņemot vizuālo mākslu, kas man likās, nu... Pietrūka. Jā, ļoti. Tāpēc, kad jau, ja tev nav arī kaut kāds estētisks vizuāls aspekts, tas darbs paliek tikai tīri fizisks. Un ir arī labi tīri fiziski darbi, pieņemsim, ir izrāde Sīfis, kur puiss visu laiku rāpās virvēs. Un kā viņš jau bija teju ticis līdz galam virvi nokrit, un viņš arī nokrit. Un tu rāpies nākamajā. Un tas jau Sīzips. Un tāds, jā, nu jā, Sīzips. Pat aizsmo iemiesos. Jā, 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 jā. Un veļu tas man ļoti patika. Kalnā, akmenis nokrīt, veļu akal. Un tā tas, es to izrādi redzēju Barcelonā, un man bija tāda apņemšanās, jo viņš nebeidza līdz pēdējais apmeklētājs bija izgājis no zāles. Nu, tāpēc darba tik ilgi, kamēr jā, visi aizvārtās, visi aizvēr, visiem garlaicīgi. Jā, un mēs ar manu draudzinu Sāru ļoti uzcītīgi negājām prom, bet nu, beigās mums ar apnika. Nu, jūs gribējāt tā kā novedīsim viņu līdz pilnīgam izmismam, ja? Jā. Viņš domā, tās divas sučkas sēž un neiet prom. Es vairs nevaru uzrāpties. Nu kā, nu tie ir tie endurance piece. Man ļoti patīk tā mākslas forma. Tāpēc, ka tu nonāci pilnīgi citā kaut kādā cilvēciskā stāvoklī, kur nu, man pieņemsim bija šķēpu darbs, kuras metu 150 šķēpus. You may be wondering how we made this great tasting tea. Let's rewind back a bit. In our 30 years in the tea making business, we have had countless discussions seeking for the secret of the perfect tea. We have analyzed millions of tea leaves and natural herbs in search of the right ones. Thousands of hours have been spent tasting tea and finding ways to make it even better.
Lūk, es tūlīt nokomentēšu. Jā. Šo tavu darbu, tas ir pret traģisko sienu, saucās jā. Latviešu valodā, ja? Tātad skatītājiem, lai kas nav redzējuši to, ja tātad liela balta siena, uz kuras tavs draugs mākslinieks Artūrs Virtmandis raksta I have a dream ar ogli. Jā. Un tu sviet 150 šķēpus pamazām, tātad message, kā es uztaru, nu tur jā. Vēl puika dzied, tad tur vēl ir DJs, nezinu, kādus tekstus runā, un tad vēl uzdzied. Bet tātad message manis, tātad vīrietim ir sapnis, un sieviete to sapni principā nogalina, sameč šķēpus, tāvi, jo vairāk šķēpu jau viņam grūtāk tur ložņāt, tātad sieviete jau ir sarežģījis viņa to dzīves procesu un sapnīti. Tātad šī kopā būšana vienā, nu, miedarbībā, teiksim tā, sieviete nogalina vīriešu sapni. Tāds ir mēsiņš, tas, ko es lasu no tā. Wow. Es pareizi lasu vai nepareizi? Nē, vispār nē. Kāds tavs bija sākotnējā doma? Tur nebija nekas par mūsu attiecībām vai arī attiecības starp vīrieti un sievieti. Tas bija par... kā I have a dream ir aizņemts no Mārtiņa Luther Kinga runas, kas, manuprāt, ir viena no skaistākajām vispār politiskajām runām. Par to, neraugoties to, ka tajā laikā tā runa tiek atliecināta pret African-American izcelsmes cilvēkiem, bet tās runas būtība ir par to, par brīvību. Nu, par brīvību, un tā kā mēs to brīvību gribam abstrahēt no dzimuma, no ādas krāsas, no sociālas piederības, no nezinu, sociālas kārtas, kurā tu esi, bet ideja par to, ka ir sapnis par to brīvību, bet neatkarīgi no tā, kāds ir tavs smērķis un vēlme, tu esi ļoti maza vienība attiecībā pret visu, kas ar tevi dzīvē notiek. Un tāpēc ir tā siena, kur viņš turpina rakstīt, un katru reizi, kā es metu arvien vairāk šķēpes, viņam paliek arvien grūtāk rakstīt, un tas ir tas priekš manas. Man liekas, individa, cilvēciskā individa vājums, kad neatkarīgi, cik liels ir tavs sapnis, tu vienmēr sastopies ar to masīvo konglomerātu, kur tu nevar ietekmēt, kā man liekas, mūsu pēdējās vēlēšanas to parāda, kad īsti to neko nevar ietekmēt. Tā vēl parunāsim. Jā, un, bet tur bija līmeņos, jo pieņemsim Linards Kalniņš, viena no dziesmām, ko viņš dziedāja, bija veltīta Lenijai Riefenštālei. Un tad mēs aizejam jau ideoloģijās un totalitāros režīmos un cilvēku ambīcijās. Tas vispār darbs tāds vairāk balstīts uz grāmatām, kā Orwell 1984 vai arī Brave New World. Man liekas par variantu cilvēks pret visu pārējo. Un tāpēc tā fizikalitāte, pieņemsim tajā brīdī, kad Artūrs raksta, viņam ir tieši tikpat grūta tā darbība, cik viņa ir man, tāpēc, ka es nevarētu būt viņa lomā. Nu, es nevarētu stāvēt pie sienas. Tu nevarētu tā uzticēties? Nē, nē, es vispār nevarētu izdarīt to, ko viņš izdarīja. Un pieņemsim pirmo reizi, kad mēs to darbu rādījām, tas bija Igaunijā Pērnavā. Un mēs nebijām ierēķinājuši to, kad koka šķēpi žūstot sāk vērpties un viņi ieliecas. Un līdz ar to, lai kā tu mestu un cik tu pārliecināts būtu par savu trajektoriju, ja šķēps ir ieliecies, viņš aiziet kā helikopters un var pēkšņi nogriezt savu trajektoriju. Un viens šķēps Artūram trāpīja kādus 15 cm no kakla. Un tajā brīdī tas bija tāds, man liekas, izšķirošs brīdis, jo es pati, protams, iekliedzos, jo man liekas, ka es viņu tūlīt nogalināšu. Un visi apmeklētāji bija tādā sāsinātā stresa stāvoklī, un daudz arī aizgāja prom. Un tad mums vajadzēja tikt ārā no tās situācijas kaut kā izbraukt, lai tas nebūtu, nevienā brīdī netiktu interpretēts, ka tā ir mana cīņa ar viņu, jo tas tā nav. Un līdz ar to man vajadzēja paaicināt Artūru, un nākamos kaut kāds 5-10 šķēpes mēs uzmetām kopā. Un tad viņš atgriezās pie tās savas darbības. Jo tā, nu, interpretēt viņu tādā vienkāršā līmenī, protams,
Var, bet tajā pašā laikā, pieņemsim, Rīgas mākslas telpā Artūrs Rīka pa laikam, tā ka viņš pats vēlējās pamet to savu posteni un arī met šķēpu. Jo patiesībā tas, tā ir tā kā kolektīva darbība starp diviem cilvēkiem, kas abi cīnas ar šo imagināro sienu, kuru nav iespējams nograut vai pārkāpt. Es ar šķēpiem, viņš turpinot rakstīt, ka viņam ir sapnis. Tā kā tas patiesībā ir kopdarbs starp mums abiem. Un tad arī visas tās mūzikas daļas, kas bija arī Linarda skaņdarbs, Mad Like Machine, kas bija tuvāk uz beigām, Never Sleeping, Never Eating, Work, Work, never Work. Drinking. Jā, kas ir nu, par to stāvokli, kad mēs visi pildam kaut kādu funkciju, attiecīgi kaut kādai iekārtai, kas ir sastādīt mums pelni naudu, celies, ej strādā, mācies, maksā savus rēķinus, kur nav patiesībā tas cilvēciskais sapnis ne par ko. Nu, kā, what's your aspiration? Es nezinu, kas ir aspiration latviski. Varbūt var iztulpēt. Man ir problēma, es pārsvarā komunicēju angliski, līdz ar to man latviski ir grūti izteikties brīžiem. Ok. Kā tev šķiet, kā izmainītos tavu dzīvi, ja tas šķēpis tomēr viņam trāpīt un tu viņu nogalinātu performantas laikā? Viens ir skaidrs, tu kļūtu pasaules slavenu. Nē, nu es arī nonāku cietumā. Cietumā nenonāktu? Nu kā, slepkavība. Maksimums nosacīti. Nu, ja nosacīt, bet šā vai tā. Slepkavība aiz neuzmanības. Nu jā, bet ne, neraugoties to, tomēr slepkavība. Tev visā pasaulē to brīd zinātu. Es nezinu, nu, vai tas ir kaut kas, ar ko es gribētu būt atpazīstam, vai arī kā es varētu ar to sadzīvot. It kā tas ir tā spekulācija mākslas vārdā. Ja? Nē, mākslas vārdā nevienu nogalināt es nevēlos, pat ja tas sanāk netīšām, lai gan, protams, Rīgas mākslas telpā bija ļoti interesanti. Tas vispār, man liekas, nekad tāda situācija Latvijā nav bijis. Neraugoties uz to, kāds bija budžets visam šim darbam, ņemot vērā, ka tā ir vienreizēja performance, labi, pēc tam bija izstāde, bet performancēm nedod budžetu. Un tad šis budžets iekļāva arī to, ka bija rezidējoša ātrās palīdzības mašīna ar diviem mediķiem, kas sēdēja starp skatītājiem ar kastēm, ar visu nepieciešamo jandu. Ir problēmas. 10-15 centimetri tas nozīmē, nu tikai nejaušība paglāba no traģiskām. Jā, nu jā. Bet arī atšķirība Igaunijā sienas platums bija 6 metri, Rīgas mākslas telpā tie bija 10 metri. Līdz ar to tur tā telpa, tā kā izvairīšanās spēja bija lielāka. Un mēs cītīgi iztaisnojām visus šķēpus, jo mēs uztaisījām katru šķēpu paši. Jā, Artūrs metināja, es tur slīpēju, dedzināju, tīrīju tos kokus. Un nodzīvoju mēnesi ogrē uztaisot. Kopā mums bija kaut kādi 580 šķēpiem. Ko pēc tam Mabaks Mākslas festivālā lielāko daļu mēs nodedzinājām kaut kādā afekta stāvoklī. Ok. Bet skaties, nu, tu būtībā tagad noeksponēji nu, to kaut kādā ziņā ar to, ko nodarbojas laikmetīgā māksla, ir afigenijas koncepts, pofig vai tas tur ir vai nav, galvenais koncepts iet pa priekšu, nav koncepta, nu, es nolieku cigareti blakus viskī glāzai un es varu teikt, tas ir par daudz rakstniekiem, tas ir par Hemingway, tas par Selingeru, ja? Viņu posts un tāpat laikā tie dēmoni, kas viņus plūsīja. Es jau to šādi vienkārši noliekot cigareti pie viskī glāzes, visu to varu izstāstīt. Ja? Ja tu man saki, ka man no I have dream jāsaprot, ka tas ir Luters, tas būtu tā kā Eliots, kādreiz pateikt, dzīve ir gara. Ja? Un kopš tā laika katrs, kurš lieto, viņš tā kā bija spiests atsaukties uz Eliotu. Vai ne? Tas ir, tā ir frāze, ko pateikt jebkurš. Jā. Bet es tev stāstu par normālu iespēju. Tas ir normāls cilvēks, kurš redz, kā sieviete nogalina vīriešu sapni, un turklāt gandrīz arī viņu pašu nogalina, kā izrādā. Jo, tu man nevari, tu tagad uzskaiti kaut kādas lietas, kas būtu tā kā jāsaprot, bet es tajā brīdī redzu sievieti un vīrieti, kuri cīnās. Sieviete rada vīrietim šķēršus, viņš ir uz I have dream. Es, un, ja mēs runājam par performancē, katras asociācijas ir kā pareizi. Jā, jā. We have spent days and nights looking at whiteboards, waiting for a muse, and writing down numerous recipes for natural teas.
Tons of herbs have been perfectly mixed, and every tea bag has been neatly packaged. Boxes of tea packages have been prepared to be sent out to countries all over the world. Look, tevi nemulsina tas, ka taisot performansi, piemēram, tas message varbūt pilnīgi pretējis nekā tam, ko tu esi iecerējis. Nē, to es nevaru ietekmēt. Es arī to es varu ietekmēt līdz kaut kādam līmenim. Nu, tā kā es varu pasniegt tīri konceptuāli un pēc tam runājot par savu darbu, izstāstīt kaut kādu savu ideju. Bet tu piekrīti, ka nav jāstāst. Jā. Un tas, ko cilvēks nolasa, es nezinu, es laikam sev par mērķi esmu uzstādījis to, ka ja vispār tas skatītājs kaut ko sajūt, un man nav svarīgi, ko viņš sajūt, var arī sajust absolūtu riebumu un pateikt, ka šis ir pēdējais mēsls, bet tas nozīmē, ka jau es esmu kaut ko sasniegusi. Radījusi kaut kādu pārdomu vai emociju apmeklētājā, kas visticamāk negaida neko. Līdz ar to, tajā brīdī es savu uzdevumu esmu izdarījis. Vai tas ir, kā viņš to interpretē, nu kā katrs sev no visa paņem to, kas viņam ir vajadzīgs. Tā kā es teicu vienreiz, mēs varam iedomāties zilu krāsu, es iedomāšos kobaltu, tu iedomāsies ultramarīnu. Bet es nemainu faktu, ka katram ir savs kaut kāds redzējums par jebko. Tātad, uztaisot komēdiju, tev var besīt komēdija, es principā savu jau esi sasniedzis, jo pietiek ar to, ka tu besies. Nu, jā, nu. A, ja mēs atgriežamies pie profesionalitātes un tādām lietām, izraisīt jebkādu reakciju, kaut vai garlaicīgi, ja kā tu man stāstīji to piemēru, nu, baigā māksla izraisīt garlaicību. Nē, bet skaties, garlaicība pat par sevi, tu nevari izraisīt garlaicību. Nu, tāpēc, ka garlaicība ietver to, ka cilvēkam, man liekas, nenotiek absolūti nekāda pārdoma, un tajā brīdī, kad tu uz kaut ko skaties, tu domā par, es nezinu, jauno Netflix sērijas, ko tu gribi aiziet mājās skatīties, nu, tad tu neesi izdarījis savu darbu. Nu, tādā ziņā, tad tu esi atstājis to cilvēku pilnīgi vienaldzīgi, tāds, kāds viņš ieradās, tieši tāds viņš arī aiziet prom. Kāpēc tu varbūt viņam esi, tagad, kā tu saki, ierosinājis padomāt par Netflix seriālu, kurš varbūt pēkšņi izmainīs viņu dzīvi, jo viņš tā nebūtu iedomājies par to seriālu. Viņam ir asociācija no tā, ko viņš redz, o, tur par tādu tēmu bija seriāli. Nē, tas ir... Aizēju seriālu noskatos, un man dzīvē ir atklāsme, un es esmu... Tas ir tad, ja tu iedomājies asociatīvi, nu, kā skaties kaut ko vienu, iedomājies par kaut ko citu, bet es runāju vairāk par variantu, ka es aizēju uz izstādi, un es domāju par to, ka man ir jāuztais zupa rītdien. Kad nevis es kaut kā spēju atrasties tajā brīdī, tajā telpā un reflektēt uz to, ko es redzu, bet es nereflektēju vispār, jo man tas nav ietekmējis nekā. Man liekas, tad tas darbs ir miris. Nu, brīžiem tā, brīžiem ne tā. Nu, jo kamēr tu metīsi 150 šķēpus, nu, pirmos 20 šķēpus man būs inčīgi, tu vēl tur elposi, tad tas puisīts uzdziedās, pēc tam būs kaut kāds viens brīdis, nu, met un met, nu, viņš krāso un krāso. Ā, man rīt zupa jāuzvara, vai šodien jānopērk kaut kādi kauli pievēl. Tas tā var būt, bet redz, priekš manis personīgi Rīgas mākslas telpas uzstādījums nav uzstādījums, kādā es vēlos strādāt. Tas bija dēļ Covid normatīviem, apmeklētājiem bija ierādītas sēdvietas, viņi bija prom, gaisma bija virzīts mani, es neredzēju, nedzirdēju nevienu. Atšķirības starp šo interpretāciju, kādas bija Pērnavā, bija tā, ka tas apmeklētājs ir tev ļoti tuvu. Tu katru no viņiem redzi, un tā ir kolektīva pieredze. Līdz ar to viņš nevar atslāpt tik pat daudz, cik es nevaru atslāpt. Tāpēc, ka pieņemsim Igaunijā, es arī vienā brīdī gāju un tevi šķēpu skatītājiem, metu tu tagad. Tā kā tu iedod atbildību tam, kas ir atnācis. Tas ir tas, kas man visvairāk patīk, man liekas, performances mākslā, jo tur nav skatuves. Jo kā ir skatuve, tā ir nolikta imagināra siena starp tevi un skatītāju. Un skatītājs līdz ar to ir pasīvs vērotājs. Es negribu taisīt darbus pasīviem vērotājiem. Man gribas cilvēku iesaistīt pat pret viņa gribu lielākoties. Bet performances, nu, tā kā, nu, tad tu... Ļoti slideņa tā robeža, ka tu aizēji uz happeningu, ja tu viņu iesaist skatītāji. Jo sākotnēji, teiksim, performance no happeninga atšķirās to, ka performance strikti neiesaist skatītāji. Nosacīti. Tāpēc, ka tās intimitātes līmenis, kāds tas ir tajā brīdī, ka tevi nenodala nekāda atsevišķa siena vai, nezinu, tu sēdi un šeit kāds stāv, bet ka tu esi tuvu blakus, tu jau, tas jau nograuj to robežu, ka tu vari atslāpt. Kaut vai elementārs fakts, ka tu nenoliec sēdvietu.
Jūs nenoliekat nu, sādu vietu, bet kājās. Cilvēkam 40 stāvēt. Minūtes ir jābūt. Jā. Pieņemsim, es vienā no saviem agrīnajiem darbiem performance mākslas festivālam Starptelpa palūdzu aizslēgt durvis. Jo, un tas arī tika informēts apmeklētājs to, ka, ja tu ienāc, tev nav izvēles iespējas aiziet, tu paliec no sākuma līdz beigām. Un tad tu to parakstēsi. Tavā gadījumā tas ir diezgan totalitāri. Manu izvēli tā kā ierobežo. Jā, jo? Bet es neiebilstu pret totalitāru formu mākslā. Neiebilstu? Nē. Labi. Bet skatiet, tik un tā, gan šajā gadījumā, gan tajā performancē ar to kubu, ja, kur to bija, no putu plasta kubs, kur tu visu kaut ko rakstīji virsū, tad beigās paliko krāmis, tu sadedzināji, tur visu laiku rāpies virsū un jā. Visādi cīnījies, noķēpājies. Tur tāpatās skatītājs sēž tā kā skatītājs. Tikai brīvdabas skatuvē, nē, skatītājs visi ir vienā pusē. Bija iesaistīts arī tajā brīdī, ka viena daļa, un kas priekš manis bija mīļākā tā darba daļa, bija tas, kad es biju paņēmusi atsaucas no protestētāju bildēm un tur brīvības cīnītāju no Mjammas, no Baltkrievijas, kurus apspiež represē policija. Pieņemsim, tur nospiež kaut vai slavenā bilde ar George Floydu, kura policists ir uzlicis cēli viņam uz sprandes. Un es šo situāciju inscenēju ar apmeklētāju. Es paņēmu, izvēlējos tu, noliku pozīciju, un tagad darbība. Tu esi tas, kas dara šo represiju. Labi, teats arī nodarbojas, to pašu arī iesaisti bieži vien skatītājs. Jā, tagad kur jā. Kur ir atšķirība? Ne tagad, tu beidz, jau pirms 20 gadiem. Es neteiktu, īstenībā, es nevarētu pateikt, ka ir liela atšķirība. Varbūt vienīga atšķirība ir tas, ka man nav mēģinājumu, un līdz ar to tas, kas notiek. Nu, un īstenībā viens no iemesliem, kāpēc tas tā ir pārsvarā finansiāls aspekts, nevis tāpēc, ka es gribētu visu atstāt nezināmu. Ir darbi, kuros tas dar, ir darbi, kuros tas nedara. Man tagad jaunais darbs, pie kā es strādāju, viņš tā nestrādā, man patiesībā vajadzēs mēģinājums. Bet man liekas, tā ir tā lielākā fundamentālā atšķirība starp to, ka man ir tikai skelets. Viss, kas man ir, tad, kad es darbu sāku, ir skelets. Ir plāns A, plāns B, plāns C, ja kaut kas noiet garām, kā es tieku ārā no situācijas. Bet pārējā darbība, kas notiek, viņa notiek rezonējot un tā kā iespaidoties arī no tā apmeklētāja. Līdz ar to, ja tu redzi, ka ja apmeklētājs ir pasīvs, ja tas skatītājs nejūt līdzi, tu atrod veidu, kā viņu provocēt vai kā viņu iesaistīt, lai viņu atmodinātu. Bet tas ir tāpēc, ka tas notiek vienu reizi. Pieņemsim to darbu, par ko tu runāji, man arī būtu bail. Tas bija Viskaļos. Man gribēja tagad šinī vasarā, lai es viņu atkal atkārtoju, kas man likās absolūti bezatbildīga ideja, jo tas darbs bija ļoti agresīvs un viņš bija ar mērķi agresīvs. Tas notika pirms gada, kad man arī likās, ka visi cilvēki ir aizmiguši un tikai joprojām satraucas par Covid statistiku un neredz to, kas notiek apkārt. Un tad man bija vēlme uztaisīt agresīvu darbu, sapurināt to vismaz cilvēku daudzumu, kuru es varu dabūt uz savu performansu. Un līdz ar to atkārtot šobrīd viņu, kad mēs esam kara situācijā, ka man liekas agresija ir vairāk nekā vajadzīga, nav jātaisa agresīvi darbi. Nu, vismaz es sev nevaru attaisnot šobrīd taisīt agresīvu darbu. Tagad vajag romantisku? Nē, mans piedāvājums bija par saliedētām darbībām, vairāk kā happeningiem. Kaut ko, kas panāk to, ka neatkarīgi cilvēks ir krievvalodīgs vai latviski runājošs, neatkarīgi no viņa sociālās piedarības, tad palikt uz darbu. Jā, uz kaut ko, kas ir vairāk simbolisks. Pieņemsim, kopā visi sastādīt, man ļoti patīk, ir tā vieta Andrejsalā, kur kādreiz bija vilciens sliedes. Tagad tur nav tās sliedes un ir tāds garš, klaišs zāles ceļš. Un turpat ir tas Ukraiņu bēgļu centrs, un man likās, cik fantastiski būtu dabūt simtiem cilvēkus, un tagad mēs visi stādām rokam zemi un stādām tur tās saules puķis, un visu vasaru organizējam to, ka viņas nāk arī, tiek laistītas. Kaut ko tu dari kopā, neraugoties uz to, kas ir tas cilvēks. Jo man liekas, tas, kas bija vajadzīgs šovasar, bija tā saliedētība, tā vietā, lai uzspridzinātu visu un vēl to nervu vairāk nekā viņš jau bija, kas man liekas bezatbildīgi. Savukārt pagājušajā gadā. Man likās, ka tieši to vajag darīt.
bet es vairs neatceros, par ko bija jautājums sākumā. Bet tu par saulespuķiem. Nu, labi, nu, to mēs varam nosaukt par sociālu akciju, jā. Kur tur performance es neredzu, bet savukārt tas, par ko tu iepriekš runāji, ja, par to improvizēšanu, tā, tad ar ko tas atšķirās no improvizācijas teātra? Tur arī vienreizēji, arī jā. Atkarībā no tā, kā publika reaģē un kā iesaistīt. We have been working hard to create our own recipes of tea for every taste and every occasion. Apsara. Don't hurry. Enjoy. Bet es neteiktu, ka vajag novilkt tās atšķirības. Godīgi sakot, es vispār nezinu, ar ko es nodarbojos. Es vairs nevaru to formulēt, kad es esmu performances mākslinieks. Nē, tas nav pat tik tālu. Tas ir bijis kaut kas, kas man moka, ja, dēmoni. Lūdzu, tas varētu būt viens no dēmoniem. Es nezinu, kas tas ir, ko es radu. Es to nevaru nodefinēt. Es mēģināju sev to nodefinēt sākumā, lai tiktu... Bet tam, es saprotu, visām darbībām bija kaut kādi iemesli. Līdz ar to, ar ko es daru, es nevarēju klasificēties teātra nozarē. Tas ir tik tā kā primitīvi kā KKF konkurss. Ja es radu vienreizēju mākslas darbu, pat ja tas ietver aspektus, ko ietver teātris, es nevaru dabūt finansējumu no teātra nozares. Jo tā tad ir performance. Tāpēc, ka jebkas, ko tu mēģini nofinansēt... Kur ir performance, kurā nozare? Nu, to es ilgi cīnīju un beidzot izcīnīju. Performance ir zem vizuālās mākslas. Vai tas tad nozīmē tieši to? Es neesmu pārliecināta. Piemēram, viens no prestižākajiem performances mākslas festivāliem ir Performa Ņujorkā. Tas ir teātris. Priekš manis tas ir teātris. Tur es neesmu redzējusi īstenībā nevienu performanci. Tur teātri izrādes, eksperimentāli teātri izrādes. Bet man liekas tas tāpēc, ka arī performance kā mākslas forma ir mainījusies. Bet, teiksim, Abramovičs saka to atšķirību... Performancēm no teātra, jo to mums ir nazis īsts, mums ir asinis īstas, mums ir sāpes īstas. Cipa teātrī nav īsts. Nu, es teiktu, ka nazis ir īsts, no asinis droši vien nē, bet sāpes jā, arī var bet būt. Tas, man liekas, arī ir kaut kāds tāds jau novecojis primitīvs skatījums, kas bija ļoti, man liekas, aktuāls. Jā, 70. 80. Gados, ka patiešām tā slavenā performance, kur man ir problēmas ar vārdiem, kā sauc to mākslinieku, kas iešāp sev plecā un ko. Tas, tā ir laikā tas strādāja. Ja mēs tagad runājam par nu, teiksim, tā, atpazīstamākajiem, zināmākajiem performances māksliniekiem, Anna Imhofa, kas dabūja Golden Lion, nu, Venecijas bienālē, pārstāvot Vāciju ar Faustu, tā bija izrāda. Priekš manis tā ir... nu, performatīva izrāde. Līdz ar to es to robežu starp teātru un performanci nezinu. Tad mums ir Miles Greenberg, kas staisa savus darbus, kur viņš sāk ar to, ka vienmēr tas bija viņa ķermenis uz kaut podesta, ļoti skaista, kaut kāda lēna kustība. Tagad jau aizgāja pilnīgi pilns bars ar citiem cilvēkiem, kas viss ir balstīts uz to black body identity, black body issue. Ok. Bet kur tur ir kādreizējais performatīvais aspekts, es neteiktu, ka tas vispār vēl ir aktuāls. Nu, tāpēc, ka performance arī ir attīstījusies, sākot no dadaistiem un simboliem. Tur balta lapa, melna ogle, asinis, simbolis. Tad tagad es teiktu, ka varbūt... Es nezinu, īstenībā es to nevarētu, bet es iedomājos, to varētu noformulēt kā krīze performances mākslā, bet es pat nezinu, vai tā ir krīze, vienkārši viss mainās. Pasties tagad glezniecība arī, nu cilvēki pabeidz, nezinu, glezniecības katedru, un tajā pašā laikā tas, ko viņi nodarbojas, nav glezniecība, ka tas ir hibrīda formas, tur viss kaut ko, tāpat kā šobrīd ļoti aktuāli, ka vizuāli mākslinieki nodarbojas ar performanci. Tur man ir nedaudz problēmas, tāpēc, ka tomēr, ja tu nodarbojas ar jebkādu performatīvu darbību, tev ir jābūt izkoptai presence. Būt tajā momentā, tev ir jāspēj noturēt to uzmanību, un tas ir kaut kas, ko ir jāapgūst. Nu, kad ar to tas vien, ka tu gribi, tas nepietiek. Tas, nu, labi, tu arī no apgūt cirka mākslu, nu, tev arī tikpat labi var pateikt, kur tad tu to apgūti? Skolā. Nē, jo nu. Jo tu tikko teici, ka tā kā, nu, ja vizuāliem māksliniekiem, piemēram, Arturs Bērziņš tur
uztais performansi, kur tur. Bet viņš jau pats neperformē. Gaļas gabalu un tā. Jā, bet viņš tajos darbos vairāk strādā kā režisors. Tad drīzāk mēs varētu nosaukt piemēru Anta Lāca. Anta Lāca bija gleznotāja, kura pievērsās performancei. Un es viens no viņas darbiem, ko es redzēju, arī bija tajā pašā starptautiskā mākslas festivālā, kur viņai bija tā performance, kur viņa kārtoja visas tās porcelāna keramikas krūzītes uz tādas tā kā koka konstrukcijas un kārtoja lika torņus, tad uzkāpa. No vienas puses, jā, es saprotu, kāpēc, bet es arī nosēdēju, jo es tāpat kā uzskatu, ka, ja skatītājs nāk uz manu darbu, tad viņam ir jācieš no sākuma līdz beigām. Tāpat es izcietu arī viņas darbu no sākuma līdz beigām, un patiesībā es tur pārkāpu pāri tam brīdim, kas liekas garlēcīgs, un atradu tur to meditatīvo kaut kādu formu, kas man beigās arī uzrunāja, tīpaši tajā brīdī, kad tas viss saplīsa, kaut kas tajā, kad tu saproti, ka tas darbs, viņš nav skaļš tādā ziņā, kad viņa pamata uzdevums nav tagad provocēt vai, nezinu, iedot tev kaut kādu mesidžu, viņš vairāk ir pašreflektīvs un līdz ar to meditatīvs. Un es nezinu, man patīk, es varu skatīties tādu veidu, mākslas formu, bet tas arī ir treniņš un īstenībā jāatzīst, es saprotu, tev nepatīk, bet Gunda Glaiviņa izdarīja fantastisku lietu, viņa izaudzināja skatītāju. Tāpēc, ka tu nevari skatīties. Nē, es teiktu, ka tagad jaunās komunovas reformas nav man ļoti iepriecinošas. Iet vēl tālāk. Īstākot, Tamara teātri vairs nav nekāda sakara. Nē. Kas te lūčī, protams. Bet tāpēc, ka tam viss tagad ir sakars ar sociālām vai politiskām tēmām. Akcijām. Un tas ir visā mākslā. Tas ir gan teātrī, gan vizuālajā mākslā, ka ja tu neiestājies par kaut kādu konkrētu aktuālu tēmu, tad tev īsti nav iespējams attaisnot. Man liekas, tādā ziņā šobrīd komerciālā māksla ir daudz brīvāka un skaistāka, tāpēc, ka viņa joprojām ir par vizuālo izteiksmes formu, nevis par ziņojumu, vēstījumu aiz tā, ko tu dari. Jo taisnība tev ir, tu patiešām varētu nolikt glāzīti un cigareti un tagad konceptuāli to aprakstīt un uztaisīt par kaut kādu nenormālu, provokatīvu un, nezinu, veicinošu, izglītojošu mākslas darbu. Bet es nezinu, man pieņemsim pietrūkst tā... Labi, varbūt vajag nodefinēt, kāpēc mēs skatāmies, kāpēc mēs apmeklējam izstādes, kāpēc mēs gribam redzēt kaut kādu mākslu. Es pieņemsim, gribu dabūt sajūtu. Pareizi. Kas te? Lai tevi tas uzrunā. Jā, bet lai arī rada kaut kādu sajūtu, kas nav ikdienišķa. Nu, ja es aizēju, pieņemsim, es biju tikko uz, jā, no survival kitu. Un jā, es saprotu, ka ir ļoti liels darbs ieguldīts, un viņš ir ļoti politisks, un viņi runā par patiešām aktuālām tēmām, bet tajā pašā laikā vienīgais darbs, kas man patiešām uzrunāja, bija Kriša Salmeņa, tas celofāna vilnis. Jo es skatos to darbu, un viņš manī rada sajūtu. Es iedomāju kaut kādu patīkamu, neikdienišķu sajūtu par to, un tajā brīdī es redzu, jā, tā ir atšķirība starp šo glāzīti un cigareti. Bet es esmu, man liekas, ļoti tādā ziņā sarežģīts mākslas baudītājs. Man vairāk gribas to. Jā, bet man gribas to vizuālo baudījumu. Man gribas to kaut kādu maģiju. Teiksim, būtu maģija, piemēram, es tagad sēžu un dzeru viskiju, un te ir skatītāji, un es dzeru, nu, kamēr nogāžos. Procesa, asociācijas, nu... Jā, to ļoti labi varētu konceptualizēt. Ļoti labi varētu konceptualizēt par visu sabiedrības degradāciju, jā, izmisumu, alkoholismu, nezinu, kā protesta formu. Un plus vēl ik pa brīdīm pa kādam grāmatu nosaukumam pateikt. Stīkla pēlīšu spēles, tepes vilks. Mierīgi. Kamēr vairs nevaru izrunāt. Klausies, tur nekur esi tikko nodefinējis. Ļoti labi performance, jā. Labi, bet skaties. Runājot atkal par tavu sāpu, par kultūra kapitāla fondu un tā, teiksim, tu pats saki, tu nevari līdz galām identificēt sevi ar, nu, sevi, kas ir tā performance un kas tad tas ir tieši un kurā vietā tur ir tā māksla.
acīm redzami, nu kā tu viņiem saki, bet tā ir māksla, pofī, kas tas ir. Jā. Un dodiet man naudu. Jā. Un viņi nedod. Nē, bet tāds nestrādā. Man personīgi... Varbūt viņi arī nevar identificēt. Nē, man liela cīņa bija par to, ka man likās, ka performances mākslu un jebkādu hibrīdu formu mākslas veidu vajadzētu likt zem starp disciplinārās nozares. Tāpēc, kad, nu, ja mēs padomājam par vispār nosaukumu starp disciplinārā nozara, ko tas ietver? Kaut ko, kas īsti nekur nepiedara. Tātad hibrīds starp entajām formām. Un tam tā vajadzētu būt. Bet tas tā nestrādā, ja neskatiet starp disciplinārā mākslas nozara, kā KFA ir pārsvarā publikācijām, nezinu, žurnāliem un izdevumiem un tādā garā. Jo tajā brīdī, kad tu noliec performances mākslu vizuālās mākslas kategorijā, kas visur pasaulē tā arī ir, tam, nu, tad ir jāspēr, visur pasaulē, pārējā, performances māksla ir vizuālās mākslas izpausmes forma. Latvijas birokrātijā tas nozīmē, ka ir aspekti performances mākslas darba tapšanā, kam tu nevari prasīt attiecīgu finansējumu, tāpēc, ka performance, lai vispār uztaisītu performance labi, te ir tad arī jāsaprot atšķirība. Es netaisu simbolistu performance, nu, dadaistu performance, tas nav, tā nav mana forma. Tas, ko tu man sāsīk par šēpiem, tur gana daudz. Nē, tā, tur ir gana daudz simbolisma, bet tā nav forma, kur es, mans ķermenis, viens objekts varu izstāstīt stāstu. Tā varbūt ir mana kaut kāda personīgā problēma, un kāpēc es saprotu, ka es nezinu, kur tieši es klasificējos, jo man jebkurš darbs atnāk kā sapnis. Es vispirms viņu redzu, un tad es viņu dzirdu. I have a dream, jā. Un kuru kultūra kapitāla fonds ar šķēpiem. Jā, tieši tā. Bet tāds, kā es vispirms redzu, kā tas izstāsts. Tad kā tas jūtās, skaņa, sajūta, un tad es tur redzu to ķermeni. Bet tas nozīmē, ja kā es strādāju, kad man tas ietver skaņu, līdz ar to nu, ir lietas, ko es varu izdarīt pati, bet pārsvarā es sadarbojos ar komponistiem vai ar mūziķiem. Man tas ietver attiecīgi, ja tas pieņemsim notiek iekštāpās, tad vēl sarežģītāk, jo tad tas ietver arī gaismu. Tāpēc gaisma ir nu, fundaments tam, kā tas viss izstās. Ja tas ir site-specific ārtelpās, ok, mēs varam tikt bez gaismas. Man tas vienmēr ietver kādu, kas to filmē. Tāpēc, ka ja tas netiek uzfilmēts, tad tā performance nomirst tajā pašā brīdī, kad viņa piedzimst. Līdz ar to man ir vajadzīga tā performance dokumentācija. Un šie entie tā kā aspekti nozīmē, ka tu uz to vairāk skaties kā uz production. Nevis kā tagad esmu telnieks, līdz ar to es veidoju objektu. Nē, tur ir iesaistīta vesela komanda. Ja tur ir iesaistīta komanda, tas nozīmē, ka tiem cilvēkiem gribas pēc samaksāt. Jo tu nevienam neprasīs strādāt pa velti. Līdz ar to vizuālās mākslas nodaļa, šis ir arī tas sarežģītais punkts. Kā tagad prasīt par kaut kādām citām funkcijām, kas pēkšņi to iezīmē vairāk kā teātra, teātra mākslas forma. Mm-hmm. Mm. Bet, man liekas, pieļauju kļūdu, un es mēģināšu no tās izkāpt, vai kas sev pasludināt ne par performances mākslinieku, bet par, es nezinu īstenībā, bet par ko. Nezinu, par ko sev pasludināt. Labi, bet tu, jo kā tad tu dzīvo, ja tev kultūra kapitāls nedod naudu? Nē, nu, visādi tu dzīvo. Nu, kā? Jā. Tā ir interesants jautājums. Tāpēc es nezinu, kā es dzīvoju lielākoties, es nezinu, kā es izdzīvoju. Nē, nu, visi mani pirmie darbi, kad es atbraucu atpakaļ no tās Barcelonas, tas pats mans skābekļa nepanesamais smagums, izlaidums, tie ir visi darbi, kurus pat finansēju. Kā, un tas ir baigi interesanti, jo tu pasniedz, tā kā tu varbūt mani iepazīstam kā performanču mākslinieku. Līdz ar to tas vai, nu, tam jau defaultā vajadzētu nozīmēt, ka tas ir tas, kā es nu, pelnu savu iztiku, tas ir mans darbs. Jā, nu, pirmos trīs gadus tas bija ļoti dārgs hobijs. Mm-hmm. Tad es ielecu tajā spēlē, kad es sev pateicu, ka nē, kad es vairs nenodarbojos ar neko citu, kad es gribu, ka šis ir mans pilna laika darbs un atrast veidu, kā to darīt. Nu, baigi arī aplauzos. Baigi arī aplauzos. Mm-hmm. Bet! Mēs tevi arī redzējām brāļu Abeliju filmā kā aktris. Jā, un tas vismaz man beidzot dzīvē samaksāja.
Jā, tas varbūt ir viens no iemesliem, kāpēc es pēkšņi pēdējos, jā, kas sanāk tagad 2-3 gadi, esmu atapusies tajā kinoindustrijā un jāsaka, esmu ļoti iemīlējusies, man ļoti patīk. Un beidzot arī dzīvē man maksā, jā, par darbu, kas ir vispār fascinējuši. Nē, nu tā neteiksim, man pieņemsim par to viskaļu darbu, man arī būtu bail. Tas bija pateicoties Arnim Balčusam, kas man uzrunāja, jo viņam ir Rīgas fotomanta mēnesis, mākslas festivāls. Un neatkarīgi no nekādiem KKF-iem, viņš man iedeva budžetu, ok, budžets bija maziņš, bet nu, pa draugam kaut kā es izdarīju un pat vēl samaksāju, kas bija nenormāli skaisti. Rīgas mākslas telpa tādā ziņā vispār bija cilvēki pērles, ar viņiem es ceru dzīvē daudz sadarboties, tāpēc, ka, lai gan kā vizuālās mākslas pasauli viņus kritizētu, ņemot vērā, ka nu, Agita Ikaunietis, kas ir vadītāji, nepārstāv vizuālo mākslas pasauli, bet tā sieviete ir zelts, viņa ir kora diriģente, ja, viņa ir diriģējusi dziesmasvētkus. Ja viņa māk pārvaldīt 20 tūkstoši koristus, viņa māk pārvaldīt visu. Un tas, kā viņa strādā, ir patiešām, ka tu pirmo reizi jūties, ka tev ir aizmugura. Ka tu vari būt tas mākslinieks, kas pasaka, kā es... Tas bija fantastisks moments divas dienas pirms tā darba realizācijas. Mēs sēdējām, domājām, ai, cik fantastiski būtu, tā būtu tādu mazu, 10-gadīgu kora puišeli, kas varētu nodziedāt to Lināru Dāriju. Agit uzreiz, nekādi jautājumi, tā kā mums nav budžets vai kas, dabu izdara, viss mums ir. Tas bija fantastiski, un par to esmu ļoti pateicīgi, man arī nākamais darbs būs Rīgas mākslas telpā. Atklāsies aprīļa sākumā Declaration of Independence, neatkarības pasludināšana. Mm. Nu, kas cerams, ir kara pieteikums. Olibet piedāvā. Pievienojies Olibet tagad un saņem dāsnāko iepazīšanās bonusu savām sporta likmēm 75 eiro vērtībā. Ienāc olibet.lv un uzzini vairāk. Akal nebūs par Latvijas neatkarības pasludinājumu. Nē, tas ir par sievietes neatkarības pasludināšanu. Par sievietes neatkarību. Jā. Cik tu jūties neatkarīgi kā sieviete? Nu, diezgan maz, ņemot vairāk, ka man ir šā vai tā jāspēlē pēc pretējā dzimuma noteikumiem. Tomēr jāspēlē? Nu, vienmēr jāspēlē. Šitā te? Nu, bet es nezinu, kaut kāda ilūzija, ka mēs būtu Western Europe, mēs esam... Joprojām dzīvojam valstī, kur atšķirības starp vīriešu un sieviešu dzimumu izpaužas ļoti daudz un dažādos līmeņos. Sadzirdu feminismu idejas? Vispār, un teriņas, man liekas, ka es patiešām esmu feministi. Tajā pašā laikā feministis man nevar ciest. Tā kā, es nezinu, jā. Mm. Nē, tas darbs ir, tas sākās tā, ka jaunās filmas, kurā es filmēšos, Peter Pan režisors Adams Donants no Dienvidāfrikas, Cape Towns, pirms 5 gadiem bija uzrakstījis lugu neatkarības deklarācija, kas, manuprāt, ir dusmīgākais darbs, kādu es vispār esmu lasījusi. Tas darbs neatstāja nevienu neaizvainotu. Viņš uzbrūk. Visam. Bet nevis uzbrūk no formas, ka žēlojas par, nezinu, lietu kārtību, bet uzbrūk tādā... Dievs, visi sukas, bļēļ! Ne tādā, caur šausmīgu, skrupulozu devu cinisma un ironijas, nu, paša riebuma. Pat tur nav tā, ka visi citi ir slikti. Nē, tas atzīst, ka es esmu daļa no tā visu, līdz ar to es arī esmu slikts. Tāpēc cilvēks kā neizdevies projekts. Jā, un cilvēks ir neizdevies projekts. Lūk, šeit jā, man fascinē, ka tas, ko es visvairāk nesaprotu, ir mūžīgais pārsteigums un tāds tā kā naivums par to, nu kaut kas pēkšņi ir noticis slikti, un tur ir karš, un tur ir vēl kaut kas, un nav līdz tiesību un iejūtības, un kas tas nav, kāds tas ir pārsteigums. Cilvēks ir neizdevies projekts, tā ir cilvēka daba. Līdz ar to viss, kas notiek, ja mēs paņemam reflektējumu par visu cilvēces vēsturi, nu, un diezgan brutāli, asiņaini spēlīti, vai nu karš, vai nu masveida izvarošanas, vai nu jauna politiska režīma, es tur tā kā vēl neredz. Tavā arī es to nosauktu par sociālo performanci.
ar to kubu, ja, tu tur pret abortiem jā. Polijā, pret Mjanmāka, tur blablabla. Kubas bija vispārināt. Kubam nebija, tā, teiksim tā, pieņemsim, šim jaunajam darbam ir viena trajektorija. Un tas ir, jā, par sievietes tiesībām. Patiesībā tas nav pat par sievietes tiesībām, jo man nenormāli mulsina tas, ka abortā aizliegums ir pēkšņi pagriezis, ka tās ir sievietes tiesības, kas būtu par sievietes tiesībām. Tajā pašā laikā tas ir, nē, tas ir daudz plašāk. Tas ir par tiesībām rīkoties ar savu ķermeni, kā tu uzskati par vajadzīgu. Un tas, ka šis lēmums ietekmē tikai sievietes, tā ir cita lieta. Un tas ir absurdi, bet... Attiecībā uz obligāto vakcināciju ietver arī vīrieši. Jā, tas arī ir runa par cilvēku tiesībām rīkoties ar savu ķermeni, attiecīgi, kā katrs individs uzskata par adekvātu. Un, man liekas, liekt šādas tiesības ir nu, briesmīgākais, vispār, tas ir tā kā, tāpat kā aizliegt tev elpot. Nu, labi, un tad tu taisi performansi un tu cīnies par šīm tiesībām? Jā, par šo, šis ir, man ir sarežģīti, tāpēc, ka man ir mākslas darbi, kurus vēlos veidot tikai tāpēc, ka man liekas, viņi ir skaisti un, un tāpēc, ka man gribētos sniegt kaut ko skaistu un maģisku un ievest cilvēku kaut kādā sapņainā realitātē, bet man ir darbi un ir tēmas, par kurām man gribas arī cīnīties un runāt, jo man ir balss iedot, līdz ar to man vajag izmantot. Tu tur mogies, tu tur nošmulējies, visi, tu tur vārties pasauli. Vīskaļu darbs bija tīra reakcija uz apkārtējo agresiju. Tas darbs reflektēja tikai un vienīgi par agresiju, nevis konkrētā tēmā. Tāpēc tur bija gan protesti Baltkrievijā, gan abortu aizliegums Polijā, gan militārais kūps Mjanmā. Floids, piemēram, tu tiešām par viņu tik ļoti pārdzīvo, tev tiešām liekas, ka viņu vajag tā heroizēt? Es nedomāju, ka Floidu vajag heroizēt. Es domāju, ka vajag atzīt problēmu. Kas, man vispār ar Black Lives Matter kustību bija duāls sajūtas, tāpēc, ka pēkšņi tā tika uztaisīta par pasaules kustību un pasaules problēmu. Un pat, kas man liekas interesanti, pat laikmetīgais mākslas centrs, viņiem rezidents kuldīgā mākslinieku, pēkšņi uzaicināja mākslinieks, kas uztaisīja darbu par to, ka latvieši arī ir koloniālisti, jo redz, mums reiz piederēja Tobago, un mēs arī apspiedām. Tā jau arī bija. Mums, jā, Latvijas tikai nebija. Līdz ar to es nevaru saprast, kā jūs varu pateikt to, ka tā ir latviešu problēma, ņemot vairāk, ka tādas Latvijas nebija. Tā bija Kurzemes hercegista, kam ar Latviju nebija vispār nekāda sakara. Nu, jā, tu tāpat varēji pateikt, ka Krievija nebija īsti nekāda sakara ar to, kas notika PSRS laikos. Jo nebija tādas Krievija, principā bija PSRS. Nu jā, bet kas PSRS izveidoja un uzturēja pārvaldīja? Nu, bišķi savādāk saucās, jā. Nu, tāpat kā... Bet ar Latviju vienkārši tajā laikā, nu kā tu var pielikt to pie kaut kādas kolektīvās šobrīdējā latviešu identitātes problēmas? Tagad es nevēlos pateikt to, ka latvieši nav rasisti. Vai tad ir? Nē, nu skaidrs, ka ir. Kurā brīdī? Nu kā, ne, jebkurā brīdī, tajā brīdī, kad mēs runājam par to, vai ielaist vai neielaist refugees, Latvijas būtība, nevis imigranti, bet... Jā, migranti. Nu, migrantus, bet, nu, šī gadījumā konkrēti kara bēgļus, ka tas sāk tik pārvērst par kaut kādu jautājumu, ka tiks, es nezinu, ierobežots mūsu, nezinu, latviskās nacionalitātes identitāti un vēl kaut kas, kas man liekas pilnīgs absurds. Tad bišķi par to, ka pie mums ielaist kādu pusmiljonu sīriešu. Man liekas, mūsu ekonomikai tas nāktu visticamāk par labu. dzīves stilam un veidam. Un... Nu redz, es nezinu, vai es varu pievienoties tādam, nezinu, sarunas diskursam, jo es esmu nu, ja lielāko to daļu slogan. Dzīvojusi internacionālās vidēs un metropolēs, kur ir no visām pasaules malām cilvēki, bet joprojām kaut kādā tāpat Barcelona kaut vai. Nu, Barcelona, pus Barcelona ir Latīņamerikas pilsoņi, bet okay. Viņiem Barcelona, joprojām ir savas tādu vietības. Piemēru, kur drusciņš sanāk, bet tad paskatāmies Skandināviju, Stokholmu, kur tā ir lielā problēma, kur ir nenormāls izvarošanas skaits, kur ir šie geto, kur
šie migranti dzīvo un kur nav nekādas drošības. Jā, bet rajoni, varbūt tas ir tāpēc, ka nav integrācijas, tā nevarētu būt. Varbūt, ka viņi varbūt negrib tāpēc, integrāciju. Varbūt, ka ir rajoni. Varbūt viņi negrib integrāciju. Nu, par to jau es nevaru spriest, man nav kāds kompetences. Tu vari spriest arī tajā pašā krievalodīgā kontekstā, kas ir mūsu sabiedrībā. Viņiem arī baigi neaugst. Jā, daļa integrējas, bet lielākā daļa tik un tā tur nē. Tur savā kaut kādā un te to, lokā. Te pat tas ir viss redzams. Kāpēc es domāju, ka kaut kādi sīvieši atbrauks uz Latviju, un viņi baigi integrēsies un pieņems tavas cipa kultūras vērtības. Es nezinu, vai viņi integrēsies. Un īstenībā mans jautājums laikam nav tik ļoti par to, vai integrēsies. Nu, es pati esmu piedzimusi Vācijā, jo man vecāki 91. Gadā aizbēga un dzīvoja Kosovas bēgļu nometnē, kur ar kakāmas sienas bija uzrakstīta Kosovas republika. Tagad es nekā nesaprotu, tagad cīkāk, kurā brīdī tu piedzimi Vācijā un kāpēc viņi Kosovas bēgļi? Nē, man vecāki nav Kosovas bēgļi, bet man vecāki aizbēga. 91. Gadā, es piedzimu maijā, nu tajā brīdī, kad bija viss tas apvērsums un šautiņi. Jā. Tā neatkarība, par kur tu runā, atgribi. Jā, bet viņa aizbēga no neatkarības. Jā, acīmredzot. Līdz ar to, un tā kā paņemot filmu atpakaļ, pus Latvija aizbēga gan otrā pasaules kara laikā, gan pirmā pasaules kara laikā. Tur mums ir latviešu komūnas Kanādā, Amerikā, Brazīlijā, pat Austrālijā. Visur pasaulē latvieši ir bijuši emigranti un imigranti citās valstīs. Tieši tik, nu, kāpēc pat ļoti kā jebkurš cits. Tagad citi brauc pie mums? Man liekas, ja mēs nu, reflektējam pēc mūsu pašu kaut kādas vēstures, tad būtu jābūt jā, kaut kādai, es nezinu, empātijai līdz izpratnei par to, ka es nerunāju tagad par ekonomiskiem bēgļiem un es saprotu, ka tur ir iedalījums un vairāk cilvēks atraucas par ekonomiskiem. Jā. Tieši tā, tu nevari nošķirt tajā brīdī, ka kaut kur notiek karš, kurš tad ir kara bēglis, kurš ir ekonomiskais bēglis. Bet fakts, kā tāds, ja cilvēks bēg, viņš jau bēg no kaut kā. Un, pieņemsim, šobrīd tā liela viņš vienkārši meklē labāku dzīvi? Jā, bet kāpēc tas būtu? Un tas kāpēc slikti? Nē? Tas jā, ir okay. Vai tas bet, ir slikti? Nē, tad mēs vai to vajadzētu labi. Liekt? Nē. Mēs arī meklējam labāku dzīvi. Es arī dzīvoju Ņujorkā, meklēju labāku dzīvi. Jā, nu? Labi. Bet tad mēs nonākam pie tās situācijas, kas ir, teiksim, tajā pašā Francijā, ka to bēgļu ir tik nenormāli daudz. Viņi dzīvo savās kopienās, viņi visu laiku nenormāli vairojās. Eiropeiskā, vecā Eiropas ģimenēs tur ir pa vienam bērnam, varbūt diviem. Un vienā brīdī, kā Velbekis savā romančikā rakstīja, ka viņu ir tik daudz, ka viņi vēlēšanās vinē un viņi iedibina šajā Francijā musulmaņu likumus. Jā, bet kur nosauc man kaut vienu šobrīd valsti, kurā nepilsoņi var vēlēt? Tā, ka viņi paliek par pilsoņiem. Tur jau tā lieta, viņi kaut kādu laiku atdzīvo. Jā, bet tas jau paiet pa centiem, entiem gadiem, un līdz ar bet to tagad, viņi ja ir daļa. Gadi, jā, viņi tur ir sadzimuši, bet viņi dzīvo joprojām. Jā, bet tad viņi ir daļa no tās valsts ekonomikas. Jā. No visa. Bet vienā brīdī mēs no normālām, nu, teiksim, manā skatījumā smieklīgām, bet okei, okay, kristīgām vērtībām, kā vecā Eiropa dzīvo, vienā brīdī, nu, tas nonāk līdz musulmaniskām vērtībām, un viņi ir pārsaršo, viņi ir vairāk, jo viņi dzemdē nenormālos baros tos bērnus. Ko tad tas, tā kā okei, okay, tev bija viena dzīves kārtība, viņi atbrauc un viņi ievies savējo. Un tev ir baili par to? Man tev liekas, ka Latvijā bail, varētu sveikšņi būt? Es esmu pofigists, es esmu anarchists. Es jau teicu kādreiz, ka man bija sapnis, es būtu bijis priecīgs, ka man teātrī, teiksim, dailēja tur ķīniete, afroamerikānis. Nu, nē, es tik skaists izrādes varētu veidot ar visu tautu pārstāvjiem. Nu. Es esmu anarchists, bet es redzu tās reālās problēmas, kāpēc tagad arī tajās valstīs, gan Itālijā, ja viņai vēlēšanās tie, kas ir pret migrāciju. Protams, šobrīd ir ļoti auglīgs posms, man liekas. Tāpēc, ka viņi jau nacionālistiem un tradicionālo vērtību respektēt tavas vērtības un to bet skaties, nu pagaidi, tikko bija vēlēšanas, nu. Nu vai tev pārsteidz tas, ka es man nevaru pārsteigt, Nē, man ir prieks, ka vismaz Globazemes netika iekšā, jo, nu, ja tas būtu noticis, es vienkārši nevarētu saprast, vai patiešām mūsu tauta ir tik atsaldēta. Apskatīties, pat Globazemes tur ir vēl daudz sakarīgāks par daudziem citiem. Es pastījos to tev, tev raidījumu, liekas, ka Bordāns ir sakarīgāks par Globazemu? Nē, nu, tā bija absolūta klaunāda. Reiks ir sakarīgāks bijušais komunists kā finansu ministrs? Nē. Pauļots ar visu savu ārprātu.
Patiesībā, pagaidi, es tikko nostījos, man liekas, pat vakar vai aizvakar to vienu no raidījumiem, es nezinu, kā viņi sauc, bet tur bija visu partiju pārstāvji tādā kvadrātiņā izlikti, un tad bija tas vadītājs, kas uzdeva vienu tēmu, un katrs atbildēja uz to tēmu. Un patiesībā, neraugoties visiem pārējiem partiju pārstāvjiem, kas tajā brīdī, ka viņiem uzdot jautājumu, aģitē tikai to savu partiju un vai aizvaino kādu citu un uzvedas kā pilnīgs bērndērs, lūdzu tev patriarkāts, ja? Re, kur izpaužas agresīvi lopi. Un vienīgie trīs, kas patiesībā abstrahējās un atbildējas konkrētiem jautājumiem, tur bija tā, ka nevis tajā brīdī, lai parādītu savas partijas kaut kādu nostāju, vai arī kritizētu citu partiju, bet atbildēja reāli uz jautājumu, kas tika uzdots. Man par lielu brīnumu bija starp citu satversmes pārstāvis, es nezinu, es saku, man ar vārdiem ir problēmas, konservatīvās partijas pārstāvis un progresīvās partijas pārstāvis. Trīs cilvēki atbildēja uz jautājumiem. Visi pārējie viens otram lece virsū. Pagaid, piedod. Es nezinu tos vārdus, kas tu dzirdīji jau pats vārds konservatīvi. Es, protams, apzināstu. Man pilnīgi papīgi viņu vērtības un kas viņi ir. Bet princips tas, ka konservatīvie balso par šīm LGBT vērtībām, nu tad ir smieklīgi. Bet viņi jau nebalso. Viņi balso, viņi bija ne. Vieto likumu. Viņi nebija, viņi bija pret Stambulas konvenciju. Viņi bija par šo. Nebija gan. Jā, nu pasiko. Konservatīvie atbildēja, zini, tur bija tā tabula, kad viņi atbilda un par Stambulas konvencijas ratificēšanu, viņi atbilda daļēji nepiekrīta. Man baigi patik šī atbilda. Nu skaidrs, ka jūs daļēji nepiekrīta. Visi tie meli un tieslietu ministri. Mēs nerunājam par politiku. Ja vēlēšanas, ja kad dzīvē būtu kaut ko mainījuši, tas būtu nelegāls. Tu piedalījies? Vēlēšanas nav, nu, viņas legāls. Tu piedalījies? Jā, protams. Šausmas. Bija spiediens. Jo? Nu, tāpēc, ka spiediens. No tava dzīves bija. Es neticu vispār tam farsam, un es neticu, ka vēlēšanas var kaut ko ietekmēt. Es ticu, ka nevēlēšanas varētu kaut ko varbūt mainīt. Lūk, dzirdu veselīgas domas. Jā, es arī esmu nedaudz anarchists, bet man interesē sieviešu tiesības. Anarchists ar interesi par sieviešu tiesībām. Kā tu, tev ir meita, vai ne? Ja jā. Ja viņa agri sastrādāt. Jā. Cik viņai tagad iet? 9. 9 jau. Jā. Man bija 5 bērniši, man bija 22. 22. Un tu turklāt arī oficiāli tā kā de facto joprojām esi precējusies. Nu jā, es neesmu... Ar ko? Saņēmas izšķirties. Nu, ar bērnu tēvu. Nu, ko, kā jums tā sanāca? Kāpēc nesanāca drīzāk? Oi, tas, nē, nu, tad ir jautājums pilnīgi savādāks. Nu, kā, kas tur varēja nesanākt? Mēs nebijām pāris. Man pirmās attiecības ir tagad kopā ar Artūru Virtmanu. Līdz tam man nav bijuši attiecības. Jūs nebijāt pāris, bet aprecējāties? Mēs pavadījām laiku kopā. Jā, nosauksim to par long endurance performance. Nē, mēs pavadījām laiku kopā, nu, teiksim tā, izklēdējāmies kopā, baudījām dzīvi kopā, es paliku stāvoklī. Tajā brīdī man nebija neviena doma par to, kad vajadzētu pārtraukt šo procesu. Teiksim tā, es biju varbūt kaut kādā mērā joprojām esmu, bet biju daudz vairāk ļoti destruktīvs, paši destruktīvs cilvēks. Nu, man nekad nebija ambīcijas dzīvot pārāk ilgi. Un viss tā manā ātri mirst jauns. Jā, viss tā manā enerģija bija tik sevis plosoša, ka vienīgais mērķis bija ātri no šīs pasaules aiziet, jo es ticu un vienmēr ticēšu tam, ka nebija man izvēle piedzimt, kā arī nebūs man izvēle nomirt. Līdz ar to kaut kur pa vidu lielākoties arī nebūs man izvēle, un tad kaut kādu to laiciņu vismaz es varētu darīt par savu izvēli. Un tad, kad pieteicās mans bērniņš, tad laikam diezgan egoistisku iemeslu dēļ, to es varu atzīt, man nebija vienā brīdī doma, ka vajadzētu šo grūtniecību pārtraukt, tāpēc, kad kopš brīža, kad man piedzima mans bērniņš, tad visa tā destruktīva plosošā enerģija kļuva par nenormāli koncentrētu mērķtiecīgu tādu, es kā, nu, cirvis tagad, šauju cauri. Bet ar bērnu tēvu, nu, kā, jā, mēģinājām.
Arī es domāju, ka tā ir tā apkārtējā spiediena. Līdz ar to es saku, ka es esmu diezgan pārliecināta, ka brīva griba kā tāda vispār neeksistē. Tā ir absolūta ilūzija. Ai, šeit es piegrību. Un jebkāda ilūzija par brīvību ir tikai iepriekš nosacītas idejas par to, kam tev vajadzētu būt idejai par brīvību. Līdz ar to viņa neeksistē. Un dēļ tā mēs arī aprecējāmies. Mēģinājām būt kopā. Tāpēc tā nebija tava brīva griba, bet tu saprati? Nē, nu tas bija kaut kas, kas laikam bija pieņemts, ka tā būtu jādara. Un tiemžēl savos 22 es nebiju vēl tik stūrgalvīgi, spītīgi, kā varbūt es esmu tagad. Un paļāvos tam spiedienam un aprecējos savu bērnu tēvu. Bet tāpēc tad nav baigā traģēdija vai neizpratni par to, kāpēc tas neizdevās. Mēs mēģinājām, nesanāca. Tu joprojām vēl oficiāli esi precējies. Jā, bet tāpēc, kad es visu laiku biju prom, man nebija aktuāli nodarboties ar birokrātiju. Tāpēc jums ilgi, nu jūs ilgi nebijāt kopā pēc aprecējušanās. Jā, mēs bijām kopā, man liekas, nu gadu. Kaut gan tu kaut kādā intervijā teici, ka... Tā kā tu aizbrauc uz Barcelonu ar visu sīko mācīties tajā cirka skolā, ka viņš brauc līdzi. Jā, mums bija noruna starp mums, kas, protams, izgāzās, bet brīžiem es pati sev pārsteidzu ar savu nenormālo naivumu un utopisko domāšanu. Mums bija noruna, ka nu, tajā brīdī, kad es aizbraucu uz Barcelonu, man bērnam bija 2 gadi. Un es sapratu, ka viena es šito nezinu, kā izdarīt. Un man nebija iekrāta pietiekami daudz naudu, lai es to varētu finansiāli pavilkt. Līdz ar to mūsu noruna bija tāda, ka tā vietā, lai man būtu jāmeklē pilna laika aukle, ko es nevarēju atļauties, es dabūju dzīvokli, es nodrošināju mums to dzīvesvietu, un pa to laiku, kamēr es mācos, viņš ir bērnu, un līdz ar to pēc skolas viņš dar, ko viņš grib. Protams, baigi ilgi tas... Bet tas nav tā kā pat ne pārattiecības. Nē, mums nebija vispār pārattiecības, mums bija vecāku attiecības. Un tas ir tas, kā es joprojām to redzu, un nekad dzīvē neteikšu vienu sliktu vārdu par savu bērnu tēvu, jo mums ir bijušas kopš sākuma tikai vienīgi vecāku attiecības. Līdz ar to mūsu attiecības ir balstītas tikai par to, kas ir svarīgs mūsu bērnam, un kā mēs to varam attiecīgi piedāvāt. Un viņam ir fantastiska draudzene. Dievu dēļ, es ceru, ka nekad dzīvē nepazudīs, jo viņi ir skolotāji un viņi ir, man liekas, nu tā kā salsariņš nokritis no debesīm, kur mans bērns ļoti mīl un man savukārt ir sava dzīve un mūsu kopdzīve ir tikai vienīgi ap mūsu bērna labklājību, kas strādā, priekš manis strādā. Patiesībā es varu arī izteikt milzīgu pateicību viņam par to, jo jebkurā citā uzstādījumā es nevarētu būt tas, kas es esmu, jo man nebūtu bijis tāds bērnu tēvs, kurš tā kā uzņems arī absolūti 100% atbildību par savu bērnu, tad nedzis varētu braukāt pa pasauli, taisīt savus darbus vai dzīvot to dzīvi, kādu es patiešām ticu, ka man ir jādzīvo. Tas ir sadzīvot. Jā, nu es esmu laikam nenormāls egoists, bet... bet tagad tu dzīvo kopā ar 20 gadus vecāku. Zinām, mākslinieku Artūru Virtu. Vairs nedzīvoju. Mums bija viens... Ak, tev tik strauji viss mainā. Nē. Tikko bija paga, to es nesaku. Intervija. Jā, mēs joprojām esam kopā un mums ir... nu, nē, es nevaru melot teikt mīlošas attiecības. Mums ir mīlošas attiecības, bet tieši tikpat viņas ir arī plosošas un dramatistas. Mēs esam divi, teiksim tā, milži ar masīviem ego, kas mēģina būt kopā, kas nav viegli. Bet mēs vairs nedzīvojam vienā dzīvoklī, jo, nu, man liekas, tas bija labākais lēmums mūsu dzīvē, ņemot vairāk, ka Covid laikā viss apkārt tikai šķīrās vai no jauna aprecējās. Tā kā es nevaru saprast, nu, vispār notika kaut kāds absolūts fars, tie, kas visu dzīvi bijuši kopā izšķiras, un tad tik daudz cilvēkam nekā nav kopīgi sēt kopā, jo, nu, laikam labāk ir divatā skatīties to Netflix seriālu un nest to Volta pasūtīto ēdienu nekā vienīgi. Kā tev šķiet, ka cilvēki pavada savu brīvo laiku? Man liekas, ka vienkārši dēļ tā, ka mēs bijām ieslodzīti visi tik izolētos intīmos burbuļos, ka vai nu cilvēki pajuka, vai nu sagāja kopā dēļ tā, ka nespēja būt vieni, vai nu arī pajuka dēļ tā, ka vajag būt vieniem. Vai jums pajuka, kāpēc? Mums nepajuka. Nē, kāpēc dzīves vairs nav jo, viena? Jo kā, nedz Artūram, nedz man nav darbs, uz ko būtu jādodas.
Līdz ar to mūsu visa dzīve un tā attiecīga intensitāte ir ieslēgta tajā telpā, kurā mēs atrodamies. Un vienā brīdī tas vienkārši kļūp smagu. Mums arī katram ir savs bērniņš, un tad tie divi bērniņi kopā, un mēs kopā, starp un visi vienā dzīvoklī. Tā meita Ulla sauc, un viņa dāva Ullis. Jā, tas mums ir tāds cilvēki no malas domā, ka mēs esam kaut kādi vaiprātīgie vecāki, kas bija pa slinku, lai nozaukt savus bērnus dažādos vārdos, un tad vajag kā attaisnoties to, ka nē, tas tā kā tie nav mūsu kopējie bērni. Bet jā, un mana māte, pārvācās uz citu dzīvokli, un līdz ar to viņas dzīvoklis atbrīvojās ar veco īres līgumu, kas bija ļoti labi. Tu arī steigi izvācies. Jā, jā, un es pārvācos to. Bet kas ir skaistākais, šie dzīvokļi ir 200 metru attālumā viens no otra. Un, tad, kad ceļgojamies, tad nav tālu jāiet. Jā, nu mēs praktiski šā vai tā dzīvojam viens pie otra. Vienkārši tas, kad mums ir tā telpa, kura tad, kad pieņemsim, man uznāk mani dēmoni, kas man uznāk bieži, tā vietā, lai mocītu savu līdzi, cilvēku ar to var pateikt tā, nu, es uz trīs dienām tagad pazudīšu. Un tiekamies pat trīs dienām. Tie demo. Kā tad tu nešpetni paviec? Nē, es esmu bipolārs borderline cilvēks. Man ir, jā, līdz ar to man ir tikai divas fāzes dzīvē, vai nu smaga depresija, vai nu nenormāla skaista mānija un entuziasms. Bet kaut kā tā visā Covid laikā un tā finansiālā bita vuha un tā nespēja brīvi būt vai kaut ko darīt, jo viss bija ierobežots, man iedzina baigi smagā depresijā. Un tā depresija, viņa ir paralizējoša tādā ziņā, ka viss tevi kairina, viss tevi uzvelk, pat tad, ja tas cilvēks tā kā nav neko izdarījis, tu nespēji būt adekvāts, tāpēc, ka tu neesi pirmkārt adekvāts pats pret sevi. Tu tā kā nīsti sevi līdz ar to, kā tu vari vispār mīlēt kādu citu. Un tad tie stāvokļi, man ir ļoti viegli ar viņiem sadzīvot, ja esmu viena, jo nu, tā, man nav jāizjūt atbildību ne pret ko citu. Bet ļoti grūti sadzīvot, ja man ir kāds blakus. Bet man vispār jāteic, pirms Artūra nebija dzīvē bijušas attiecības, un es dziļi sirdī ticu, ka es neesmu īsti radīta attiecībā. Man ir ļoti grūti gan attiecībās, gan būt mātei, vispār būt kaut kam attiecībā ar citiem cilvēkiem. Jo tad man ir tāds sajūta, ka es esmu neadekvāta pati par sevi, kā es varu būt adekvāta kaut kādā sociālā, nezinu, stāvoklī. Tāpēc vienam būt ir viegli. Jo, kad tu esi viens, tev ir jātiek pašam galā ar sevi, un man attiecības ar sevi ir tik intensīvas, ka man brīžiem neatliek telpas attiecībām ar kādu citu. Nu, tā kā depresija būtībā rodas no tā, pārāk uzpūstā ego un pārāk nopietnas sevis uztveres. Ka vieglāk paskatītos dzīvi kā spēli, tā kā tu saki, nav tā izvēle. Jā, bet redzi, tajā brīdī, man liekas, kas ir to radošo cilvēku lāsts, tu jau nevar tā skatīties. Nu, pieņemsim, okay, kas motivē tavu dzīvi? Nu, kas tev dod, nu, es neticu laimei, man liekas, tas arī ir kaut kāds bullshit uzburts konstrukts, bet kas tev dod pašrealizācijas sajūtu, nu, tā kā sajūtu, ka tu zini, kāpēc tu te esi, un līdz ar to visu šo elli paciest ir vieglāk, jo man patiešām liekas, ka šī ir elle, nekādas lielākas elles par šo nevar būt. Līdz ar to ir jābūt kaut kādam motīvam, kāpēc tu vispār gribētu šo darīt, jo savādāk, nu, tik pat labi var nomiest. Tevi suicidāls tieksmes izklausās. Ja tikai galvā, ne fiziski. Man ir bērns. Savādām muļķībām es nevaru atļauties nodarboties. Līdz ar to, tāpēc jau arī man ir bērniņš. Nu. Tai pie psihoterapeita. Es atvainojos, vai es iztos pēc kaut kāda burža, ja? Es nevaru atļauties psihoterapeitu. Okay, bet ja varētu atļauties? Protams. Ietu? Protams, ka ietu. Jo. Ja es varētu atļauties fizioterapeitu, es arī ietu. Kā? Tas jau ir fantastiski. Es nogāju mēnesi, man, nu, pateicoties cirka skolē, ir šausmīgi daudz traumas bijušas, un tur četras operācijas, un vispār es skaitos invalīdus.
Un es nogāju mēnesi stradiņos neiroloģiskajā nodaļā, saprast, nu, tā kā, kas tur ir problēmām, un man tur kaut kādas tur diagnozes nosauc un ko, un man ļoti patika, nu, nu tā neirologa atbild, ne, nu kā jums vajadzētu reiz nedēļā iet uz masāžu, jums vajag divreiz nedēļā fizioterapiju, jums vajag terapiju, nu psihoterapiju, vēl, nu vēlams būtu arī tā kā uztur konsultants, tā, nu jā, forši, tu man šitā sponsorēsi. Es tā kā labprāt klausies, kāpēc nē, vai nē, rakstiet man iekšā. Nē, es kaut kā mēģinu pati tikt ar lietām galā, cik nu tas ir manos spēkos, bet arī, man liekas, esmu pamanījusies atlaist to kaut kādu spiedienu par to, kad man vajadzētu būt labākai, vai būt saprotamai, vai būt adekvātai. Jo, nu, pa lielam es neesmu. Nu, tas ir atkal jautājums par kritērijiem. Jā. Labākai kam? Jā. Nu, attiecīgi kaut kādām sabiedrības normām. Bet man ir vienmēr šis paradoks, jo es kompensēju visā, tagad esmu ar savu bērnu, tad man arī tāds sajūta, ka nevis tas notiek viss naturāli, bet es laiku kompensēju, jo it kā vajadzētu labāk attiecībās ar vīrieti, vajadzētu labāk attiecībās ar mākslu, vajadzētu labāk. Tāpēc, man liekas, es laiku ir kaut kāds priekšstats, mēģinu būt liekas, ideāli, es vienkārši esmu un nebūdam ideāli, tu visu laiku pārdzīvo, ka ir tā neatbilstība starp to, kā tavuprāt šķiet vajadzētu būt ideālam. Es nezinu, vai par to es pārdzīvoju, es laikam vairāk. Patiesībā, jāsaka tā, teica tā depresija nāk ar to, nezinu, ego burbulu. Es teiktu tā, es mēģināju to nodefinēt no kaut kādas tās reizes. Es esmu bijusi pie ļoti daudz dažādiem terapeitiem Latvijā. Neesmu atradusi nevienu, kas man patīk. Nepalīdz. Nē, man bija ļoti fantastisks terapeits Ņujorkā, kas man patika, bet Latvijā man ir problēmas, jo kaut kā, nu, vismaz cik es esmu personīgi jutusi, ka tā terapija nāk vienmēr caur kaut kādu subjektīvo cilvēka prizmu par to, kas ir normāli. Un man liekas, ka vispār neeksistē tāds normāli un vajadzētu izgriezt šo terminu kā tādu, jo nav, jā. Normāli bet, nu, tas ir sūdīgi. Jā, bet tās reizes, kad es esmu bijusi un kad man ir jādefinē, tā kā, kur ir, tā, kur ir tas cēlonis, kāpēc man ir tā depresija, ir tāpēc, ka primāri, ja es nevaru pašrealizēties, jo tāpēc es tev prasīju, nu, kas tev dod to stimulu, jo man vienīgais, kas liek kāpt ārā no gultas vai dod dzīvē kaut kādu sajūtu dzīvesprieka, ir pašrealizācija. Tajā brīdī, kad es taisu savus darbus vai kad es kaut kur filmējos vai kad es varu kaut kā sevi realizēt, tajā brīdī man viss ir labi un ja vēl tā pašrealizācija nāk komplektā ar finansiālu atalgojumu, tad vispār man dzīvē viss ir kārtībā. Man tas ir veids, kā tu varētu tikt vaļā no jā, visām šām. Man problēmas ir tajā brīdī, kad esmu iesprostota starp tām idejām, ko es gribētu darīt un atopos realitātē, kurā es viņas nevaru darīt. Un tas man rada uzreiz stresu un panikas sajūtu par to, kad kā man dzīvot un ka es jūtos kā nepilnvērtīgs pieaudzis cilvēks. Vispār man liekas, esmu bērns. Patiesībā man vienmēr ir licies, ka esmu bērns, tikai izliekos par pieaugušo. Un attiecīgi ar manu bērniņu ir tāpat, ka es jūtu, ka es gribētu, nezinu, spēt viņai sniegt kaut ko, ko es nezinu, kā viņai iedot. Un tas pats ir arī attiecībās, kad, nu, es gribētu būt tur, tas, nezinu, pašaizliedzīgais, mīlošais cilvēks, bet saprotu, ka esmu pretīgs egoists. Tur visu laiku ir disonanses starp to, tā kā, kā gribētos spēt to dzīvi realizēt un starp tām iespējām, kādas viņas ir. Un tas priekš manis rāda to depresiju. Iespējams pieņemt sevi tādu, kādu esmu vienkārši. Tāpēc, ka lai es varētu pieņemt sevi tādu, kādu es esmu, man ir jāspēj realizēt to, kādu es esmu. Un ja es nevaru realizēt to, kādu es esmu, tad man ir sajūta, ka es dzīvoju kādu citu cilvēku dzīvi nesavējo. Un tas uzreiz rāda kaut kādu konfliktu. Un man arī ir problēma ar to, ka es sevi visu dzīvi esmu redzējis kā spoku, manas nav. Un tajā brīdī, ka tevis nav, līdz ar to esmu spogulis.
nu, pieņemsim, saruna ar tevi ir tāda, kāda viņa ir, tāpēc, ka es runāju ar tevi. Saruna ar kādu citu cilvēku būtu savādāk. Tas ir visiem. Mēs pielāgojamies un komunicējam okay. no tā. Bet man nav vienas identitātes. Nu, pieņemsim, man šis vienmēr licējas interesanti par tevi, tāpēc, ka tu arī esi izveidojuši šo pseudo identitāti kā J.J. Gillingers. Un man vienmēr bijis jautājums, tā kā tev neapnīk būt vienam, nu tā kā J.J. Gillingeram, tā kā cik gadus tu esi bijis tas viens Vajadzētu radītais tās? Vajadzētu atgriezties pie Raimonda Rupēku? Nē, nē, es vienkārši neredzu nepieciešamību būt tikai vienam, es nezinu, man liekas, ir tik fantastiski, ka, nu, ja es varētu vienu dzīvi nodzīvot kā viens cilvēks, vai es varu vienu dzīvi nodzīvot kā desmit cilvēki? Man, teiksim, nav to problēma, nu, teiksim, tas, ko tu redzi, tu tā redzi, jā. Jā. Es, teiksim, nu, pats priekš sevi jūtos ļoti dažādi, dažādiem cilvēkiem ļoti dažāds. Un es pat neciņšos to vienu identitāti normāls, fiksēt, ne, man viss kārtībā. Un, teiksim, man vienkārši ir svarīgi to laiciņu, kas tev ir nodzīvotā, lai tev ir interesanti, baudi vienkārši. Nu jā. Man ļoti vienkārši uzstāv. Bet man interesanti un bauda nāk no radīšanas. Nu, varbūt, ja, nu, teiksim, sākotnēji nebīdi varbūt tādus projektus, kuros tu esi atkarīgi no finansējuma, bet bija tādus, tu tomēr ar savu ķermeni ļoti daudz eksponēji un arī tavas Instagram bildes, paskatoties, jā, tur ir puskailes bildes daudz. Tas jau daudz. Nav interesanti, nē, tādā formātā jā, bet pieņemsim kaut kādos darbos un projektos, man vienkārši tas nav interesanti. Un man vienmēr ir licējis mokoši, kad vajag... iziet uz tiem nemitīgiem kompromisiem starp to, ko un kā tu vēlētos un kas ir iespējams. Un, bet līdz ar to, tas ir tas, ko es runāju par, man liekas, arī nu, privileģētu stāvokli. Mums šobrīd ir visu laiku viegli konflikti ar manu režisoru, kuram mēs uzfilmējām to treileru Latvijā vasarā. Un viņš bija ļoti patīkam pārsteigts un tagad iedvesmots, ka viss ir iespējams Latvijā, tāpēc, ka tas production cost ir tik mazs, ka patiešām mēs te visu varam izdarīt. Un tagad viņam ir ambīcijas braukt oktobrī un sākt filmēt pirmo daļu filmai. Un es skatos to budžeta plānu un tāds, nu... Tas bija, tāpēc, ka esmu arī producents. Un es saku, nu kā, tas bija iespējams pirmajā reizē, tāpēc, ka pirmajā reizē tu pavilki visus uz iniciatīvu. Mēs pavilkām cilvēkus uz iniciatīvu un to var izdarīt vienu reizi. Tu to nevari atkārtot, tāpēc, ka situācija ir ļoti vienkārši, sākas apkuras sezona, neviens cilvēks nezina, kā šito pavilku, tev ir jāmaksā. Ja kam tev ir jāmaksā un jāmaksā ir adekvāti, un tās summas ir uzgājušas uz augšu. Ja apkuras cenas ir uzgājušas uz augšu, tad arī atalgojumi ir uzgājušas uz augšu. Un tas, protams, kad viņam nepatīk, bet tajā pašā laikā viņš ir nu, finansiāli ļoti privileģēts, teiksim, tā cilvēks labi nodrošināts. Un tad ir tas, ka, ja tu esi tādā stāvoklī, tad tu vari domāt par tām savām grandiozām idejām tādā prizmā, kur viss ir iespējams, bet es nezinu vienu cilvēku Latvijā, kurš tā var domāt, kuram viss būtu iespējams. Jā, mēs dzīvojam pilnīgi citā pasaulē. Tu saproti, ka tas ir process, sākumā jau nekas nav iespējams, kamēr tu pierādi, ka, nu, ar visiem tiem mazumiņiem kaut kā realizējies. Es taču arī, teiksim, izrādēju, es varbūt gribētu afigenāko lāzeru šovu, ja? Bet es saprotu teātru rocību un jā. Vari gribēt, ja? Tik un tā to ir uz kompromisu. Tad tu tici tai idejai, ka Latvijā attiecīgi ar tavu vecumu un pierādīto statusu situāciju mainas? Nu, protams. Un pilnīgas muļķības, vismaz vizuālajā mākslā. Nu, es nezinu, bet pieņemsim, nu, tu pati runāji par to, kā, nu, ka tu, nu, caur savu ķermeni izdzīvot tās performances, ja? Droši vien, sākumā, ir iespējams arī izdomāt kaut kādas lietas, kas neprasa finansējumu, bet kas rada rezonanci un kā tu iegūsti pamazām tos nu, status. Ja tas ir tas, ar ko tu kā vēlējies nodarboties, bet problēma ir tāda, ka es neticu vispār tādam stāvoklim kā nodibināt statusu, jo kā jau tu minēji, es esmu ar 20 gadus vecāku cilvēku kopā, kas manuprāt ir viens no ģeniālākajiem un skaistākajiem latviešu māksliniekiem. Protams, viņš nodzīvoja 23 gadus Ņujorkā, un tā realitāte bija cita, līdz ar to finansējumi bija cita, bet tajā pašā laikā viņš jau naudu pelnīja ar scenogrāfiju, ne jau ar saviem vizuāliem projektiem. Nu, lūdzu, tagad viņš ir Latvijā. Un viņam 3 gadus piedāvā Valsts mākslas muzejā, kupola zālē, solo izstādi.
un mēs esam strādājuši pie tās izstādes 3 gadus, zinām visu, bet tad valsts mākslas muzejiem nav budžeta. Valsts mākslas muzejs ir institūcija bez budžeta. Viņi praktiski nodarbojas to, ka viņi īrē telpu, un tas ir prestižs tev. Tātad, lai arī, to izstādi... Arī iespēja to pārdod no tās mākslas, kur tu esi radījis. Nu, kas te pārdod to mākslu? Nu, pārdod, jā, pa kapeikām tu kaut ko pārdod, bet no tā tu nevar uztaisīt izstādi, ar ko varētu piepildīt kupolu zāli. Tā ir grandioza telpa, kas ir attiecīgi, man liekas, nopelnījusi arī kaut kādu pieeju un tās telpas attiecīgi izmantošana. Līdz ar to vienīgais tavs variants ir pieteikties KKF vai Rīgas domas konkursiem. Un pat tad, nu, tie griezti, cik tu tur var izspiest, viņi ir diezgan limitēti, bet ar to var operēt. Bet pārsvarā Latvijas vizuālās mākslas pasaulē, tu zini, kāds ir tavu mākslas darba budžets lielākoties? Nē. 1000. Tagad pastāst man, ko tu vari uzdarīt pa 1000? Ņemot vērā visu inflāciju un cenas kokmateriāliem, metālam, visam. Bet tev nekad neviens nav solījis vairāk. Tu vari. Es ticu, ka var. Vienkārši vajag domāt globāli, nevis lokāli. Globāli? Un te pašā Amerikā, piemēram, tur vispār nav kultūras ministrijas un viss ir tikai tas, ko Nē, tu... Nē, tur vispār valsts iestādēm nav mecenātu. Budžeta. Tur ir privāta mecenāta sistēma, jā. Latvijā mums... Vienīgais jaukais privātais mecenāts, kas bija, un tam vēl aizslēdz bodīti. Labi, bet es saprotu, nu, vienalga izskaudēt. Dodiet man, nu, dodiet manai performansai vajadzīgi 3 ziloņi. Un neviens nedod to ziloņu, jo tas ir baigi dārgi. Tu uztaisi viņus no kartona. Ja? Un visu, un tad es topijos un eju depresijā, tāpēc, ka nevar dabūt tos 3 ziloņus un realizēt sevi. Tad tu taisi citu darbu. Jā, es par to arī runāju. Tieši realizēt tā. To, ko tu vari. Tu taisi citu darbu. Bez līdzekļiem. Bet, pieņemsim, ir darbi, kuri tiek radīti attiecīgi pasūtījumam. Un neatkarīgi no tā, vai tie darbi ir labi vai slikti, tev ir kaut kāds gandrījums, jo tu esi izdarījis kaut ko. Un tad ir darbi, kas ir fundamentāli svarīgi tev. Kas ir nevis tikai nu, darbs uz pasūtījumu vai darbs, tāpēc, ka ir iespēja, bet darbs, kas tev ir jāizdara, jo tev tas ir jāizdara. Man pieņemsim, ir tāds viens darbs, kas man ir jāizdara tikai... tīri, tāpēc, lai es varētu tik tālāk. Labi, un to darbu īstenot, man nav tagad pieņemsim sanācis, jau 4 gadus ir, tur kuratori bijuši, man ar Tīnu Pētersonu ir sadarbība, kas tic šim projektam, un mēs viņu iesūtam tur institūcijām kaut kur Eiropā, un mēģinām dabūt atbalstu. Nu, tas ir ļoti sarežģīts darbs. Bet tavprāt, nu, valstī ir jāmaksā tavas vēlmes kaut ko radīt? Valstī ir pienākums to darīt? Es domāju, ka jebkurai attīstītāji valstī viena no pamatvērtībām ir kultūra un māksla. Diemžēl, kas man ir lielākā problēma, kultūra Latvijā, nu pieņemsim, ja mēs paņemam kultūras departamentu, ja, zem kultūras un mākslas, iet ne tikai izrādes un izstādes, bet arī alus festivāls Vērmanis dārzā. Nu, jo tā arī ir kultūra, ja. Un līdz ar to, tā kā alus festivāls Vērmanis dārzā vai parku koncerti ir lielākai mērķa auditorijai un tam, ka, tā teiksim, parastiem cilvēkam, tad skaidrs, ka tas ir tas, ko finansē sākumā. Un tad tur kaut kādas tur jauna mākslinieka vai veca mākslinieka ambīcijas mākslas muzejā, kur tur apmeklē, cik tur tie cilvēki, ir sekundāra prioritāte. Un man liekas, ka problēma jau ir tajā, kad atdalam, ka vajadzētu atdalīt, ka patiesībā vajadzētu būt atsevišķi, tad ir vizuālā māksla. Tāpēc, ka tajā pašā laikā nu, jā, ambīcijas šeit ir, visi grib, ka mēs esam atpazīstami pasaulē kā, nezinu, kultūras lielvalsts, tāpēc, ka, nu kā, mēs nevaram būt atpazīstami kā, es nezinu, biznesa vai kaut kāda tur marketinga vai uzņēmēja darbības, ja mēs esam maziņi, nu tad būsim kultūras, bet tajā pat laikā kultūra kvalitatīvi, man liekas, nefinansē. Nu, man vispār liekas absurdi, ka valsts mākslas muzejiem nav budžeta. Nu, es īsti to nevaru saprast, kā tas var būt, kad galvenajai mākslas iestādē visā valstī nav savs gada budžets. Labi, beidzam par mākslu. Tev ir bijis grupveida seks? Šitā beidz par mākslu, pat taisnē. Jā, ir bijis. Bet to arī tā kā, nu... Ļāvies tam, lai izmantot savu ķermeni kaut kādas jaunas sajūtas paplašināt, vai kā?
kāpēc, vai bija vienkārši piepļāvusies? Nē, tāpēc, ka sāksim ar to, ka jā, man primārā valoda vispār dzīvē ir ķermeņa valoda. Ir tā kā, man liekas, tu un būdams, nu, dramaturgs, teātra cilvēks specializējies verbālā valodā. Lielākoties cilvēks specializējas verbālā valodā. Man verbālā valoda liekas valoda, ar kuru tu visvairāk vari melot. Tāpēc, ka vārdu ir daudz un ar vārdiem var aprakstīt visu un ar vārdiem var melot. Ar ķermeni nevar melot. Ar ķermeni, jo, lai melotu, vajag būt nu, ļoti attīstītā ķermeņa, es varu ar ķermeni melot. Lielākoties cilvēki nevar ar ķermeni tā, melot. Tu saki, ka nevar melot, bet tad tu saki, ka tu ja vari melot. Ja tu attīsti melot to valodu, tu vari, jā. Ar emocijām, ar mīmiku, ar žestikulāciju, ar visu var melot. Pasties tev pusi cilvēku, kas tavā raidījumā, es pastījos sēž šādi. Ir īpaši vīrieši kāds pārstāvi. Visi sēž šādi, runā šādi. Tāda ļoti konskana dominanta forma, jā. Es esmu abas šeit, esmu pārliecināts, es eju tā kā bulta, zinu, fokusētu skatienu. Tagad mēs šitā. Un ko viņi melot ar to? Kā nē, viņi rada. Viņi mēģina radīt tēlu par pašpārliecinātību un konfidenci. Šis ir ļoti apzināts žests. Es arī varētu es šitā tagad turēt. Nu, jā. Baigi nērti. Īpaši, ja cigareti un glāzi nav tā. Pīlēns turēja, gobzems turēja, kas vēl bija, uz ko es pastījos. Nesēm uzreiz pirmā lieta, ko tu pamani, rociņas. Šai. Šādi. Šādi turēt rociņas, šādi. Tas liecina par ko? Ka es gribu noslēpties, konfidence, neesi tik pašpārliecināts, kāds es esmu patiesībā. Jā, lai viss, ko es saku, tiek uztverts tieši tā, kā es to saku. Tā kā bultiņa? Tā kā bultiņa, šādi. Šī ir tā kā konfidence cilvēku pirmā rokas stadija. Šādi. Es nesaku, ka speciāli, es saku, ka tā var būt arī apzināti. Nē, arī kur kājiņas tev sēž, nu, kā tu liec tās kājiņas, kā ķermenis kustās, kā seja kustās. Tā ir tāda pat valoda. Tāpat kā es ticu, ka tā ārējais tēls, strēbes, tā arī ir valoda. Es teiktu, tu arī mācījies modi lietišķajos. Jā. Kāpēc tad tu neiepatikās iet tālāk pa to līniju? Briesmīga industrija, tāpat kā viss. Tev nekas nedara. Ne, man dara, dara mana dzīve. Jeb kas, ko es veidoju, man dara, bet nē, nu. Man laikam, man ir problēmas ar visādām autoritīvām sistēmām, kolektīvām normām, pieņēmumiem par to, kā būtu jābūt, kas ir pareizi. Tas pats ir arī seksualitātē. Prasa, kāpēc gribu pēc seksu? Kā? A, kāpēc nē? Kā, kāpēc es nevaru kā, izbaudīt savu ķermeni? Vairāk kā tu priekš sevis atkārtoji? Jā. Man nav arī preferences kaut kādu konkrētu dzimumu. Tāpēc, ka es nesaprotu, kāpēc tas, ka mums ir dažādas ģenitālijas, vajadzētu kaut kā ietekmēt kaut ko. Kaut kādu preferences gan tā kā ar večiem negribētu. Tas tu skaidrs. Nekas neliecina, ka tu gribētu. Es tev nodzirš vēl vienu cigaretu no tavas skaistās paciņas. O, pēdējā. Nu, redzi, un tava reakcija ir atkal priekš, tas pat policisti neņem pēdējo, pats sēķi šādos te aizspriedumos. Es tieši ar lielāko prieku vienmēr dodu pēdējo. Es atvainojos, vai tu esi teicis, ka es neņemšu? Tu tikai uzreiz uz to noreaģē. Jā, tāpēc, ka mums vairs nebūs ko pīpēt. Mums nebūs. Man vairs nav ko, tev arī nav ko. Man nav, jā. Man nekad nav tā, ka man nav. Ā, tad tu par visu parūpējies, ne? Mm-hmm. Es varu tikai izmantot. Skaidrs. Es esmu dzirdējis, tev bija kādreiz arī bulīmija. Ai, joprojām ir. Da, ladna. Nav kaut kas, no kā var viegli tikt vaļā. Dabēļ, kā tas izpaužās? Reālā dzīvē, reālam cilvēkam. Es saprotu, ir definīcijas un tā, bet reāli. Ok, tu vajag saprast, tā kā, nu, ko tev tas akts, pieņemsim, nozīmē. Nu, ir cilvēki, kas, es nezinu, kam kaut kādu nervu nomierinošu darbību vai, nezinu, kaut kāds rituāls, ko viņi izpildu, pieņemsim, ir, nezinu, ir sievietes, kas iet tur uz kaut kādām skaistuma procedūrām. Nu, tas ir, nu, nezinu, tev ir bijusi tur slikta diena vai kaut kā ir tik daudz tas stress, nu, tad tu gribi sevi kaut kā uzfrišināt, apmierināt, nu, iziet no tā stāvokļa. Nu, man tas ir pierīties līdz brīdim, kas vēmļu. Tu vienkārši ēdu un ēdu un ēdu. Jā, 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 un tad pavēmļu.
Nu, un tad man ir tā kā mieriņš kaut kādu laiku, vai ne, kā, nu, tas nav tik vienkārši. Tas, tā kā saprat... tur iepriekš sapēc tādu lielu daudzumu ēdienu, tā kā tādu ēdīšu. Barcelonā atslēdzos ar galvu tualetē, man liekas, katru otro nakti. Opā. A kā tu to varēji savienot ar visām tām akrobātikām? Nu, redz, tāpēc, kad man jumtiņš nedaudz aizgāja ciet, un es visu dienu funkcionēju pareiz, man bija ļoti sastādīts grafiks, to man bija 8 stundas fiziskas slodzes dienā, ļoti regulēta ēšana, un tad es aizgāju mājās, un man bija kaut kāda panikas lēkme, un es vienkārši sapirku visu iespējamo briesmīgo pārtiku, kuras ikdienā nelietoju, apēdu, izvēmu, atslēdzu uz tulta. Bet, saprot, ir jāsaprot, tā kā tu tiec līdz tādam stāvoklim. Pirmkārt, man liekas, man ēšanas problēmas ir ģimenē pilnīgi visiem. Vienīgi esmu vienīgā, kas par to runā. Tāpēc, man liekas, ka par lietām ir jārunā, lai vispār domā, varētu kaut ko mainīt. Genētiski? Es sāku skatīties to, ka tas tā ir, un man tāpēc ir, pieņemsim, ļoti lielas raizes un bažas par manu bērniņu. Jo es redzu, ka viņai arī ir tā nekontrolētā ēšana un ka rēdiena tiek asociēta kaut kāda paša apmierināšanās, kas, man liekas, jau ir problēma. Tāpēc, ka ēdienam vajadzētu būt tāpat, kā tu ielēji degvielu mašīnā. Tas ir kaut kas, no kā tu ņem enerģijas resursus. Ja ēdiens kaut kādā brīdī kļūst par komfortu vai par, nezinu, baudas indikātoru, tas jau ir bīstami. Jo tas var attīstīties kaut ko vairāk. Bet man arī, nu kā, es visu bērnību biju balerīna. Baletā tu nevar svērt vairāk kā 50 kg. Līdz ar to tu pieņem, ka tev ir jābūt smalkam. Ir tā fetišizācija par tievumu. Tad es savu mācījos modē. Viss modes industrija ir balstīta uz fetišizāciju par tievumu. Labi, tagad tas mainās ar body positivity. Es neteiktu, ka body positivity, man liekas, ir aizgājis tas tādā farsā. Nē, nu tāpēc, ka viens ir tas, kad vajag pieņemt savu ķermeni, otrs ir tas, vai, ka ir neveselīgi. Nu, man liekas, ir arī robežas, kurās ir neveselīgi, un kad tiek akceptēts vienkārši kaut kāds neveselīgs dzīvesveids. Bet, nu jā, un tad bērnībā, teiksim tā, ka tā ēšana vienmēr bija regulēta, un bija tā fetišizācija par to slaidumu. Bet kas trigeroja to bulīmiju, bija tas, ka, nu kā, es paliku stāvoklī. Pirmo reizi dzīvēs bija resna. Tas bija kaut kas briesmīgs. Es to piedzīvoju kaut ko absolūti briesmīgu. Bet tad ja, pēc kāpēc? Stāvo... Ja tu ar veselo saprotu, saprotu, ka tas ir dabiski. Jā, bet man nederēja neviens manas drēbes, un man nepatika, kā es iztos. Līdz ar to man nepatika mans vizuālais tēls, man nepatika mana esība tajā brīdī, kā es varu sevi prezentēt. Bet kas notika tālāk, tur jāsaprot, tā kā es biju stāvoklī, es paliku resna. Tad es baroju bērnu un tiku atpakaļ līdz savam stāvoklim. Tad man bija tā ļoti dramatiskā vaiprāta šķiršanās savu bērnu tēvu, man sākās anoreksijas. Vienā brīdī svēru 48 kg. Tad no tiem 48 kilogramiem man vajadzēja uztrenēties, lai tiktu cirka skolā. Es uztrenējos uz 60, tad cirka skolā man bija pēkšņi 60, kas nav mans svars. Tad es pazaudēju savu kāju, man bija operācija. Pēc operācijas es atkal biju 52, bet es nevarēju neko izdarīt. Es atkal vajadzēju man sevi uztrenēt. Tā es teiktu, kaut kādā 3-4 laiku gada posmā. Es no 48 līdz 62 līdz 50 līdz 55 turpa šurpu, un tas man tā... Tev kā Gundara Māvoliņa divas garderobas. Jā, bet man tas tā ietekmēja visu to savu sevis uztveri, tas, ka tu neatpazīsi savu ķermeni, tu skaties spogulī, un tu visticamāk, nu, es pieņemu, ka tas, ko es redzu spogulī, nav tas, kā cilvēki mani redz. Un tas aizved līdz tam, kad es redzu spogulī kaut ko vienu, kas man... Nec patīk, nec ar ko es varu asociēties, un notiek tā disasociācija pašai ar savu ķermeni. Bet man disasociācija ar ķermeni ir bijusi visu manu dzīvi. Tas ir iemesls, kāpēc man ir tik viegli operēt ar savu ķermeni, jo es neasociēju uz to ķermeni. Man vispār liekas, ka cilvēku ķermenis ir nožēlojums rīks, kas man tikai limitē. Un es tāpēc arī mēģināju viņu brutāli. Spridzināt. Spridzināt, diemžēl, nonāca līdz tam, ka uzspridzināju tā, ka šobrīd šitas... maz ko varu izdarīt. Bet jā, un tās, tāpēc man arī darbos, nu visos manos darbos centrālais objekts ir cilvēks un cilvēka ķermenis, jo man tās attiecības pašai ar savu ķermeni ir bijušas tik plosošas un dramatiskas, ka es nec to ķermeņu pieņemu,
nedz uztveru to kā sevi. Tāpēc arī tas reflektē uz to, ka man nav tās identitātes, jo ja tu fundamentāli nespēji tā kā pat savu ārējo tēlu saprast kā daļu no sevis, tad tu esi kaut kādu tur floating feeling inside, ja, kaut kādu ideju kopums, un tāpēc man arī ir nepieciešamība konstanti mainīties un saukt sevi citos vārdos, un man ir 8 parūkas. Nu, nezinu, man sanākais alter ego ir Kira. Kira? Jā, un Kira ir... Kira Muratova, Kira Orižs. Nu, Kira ir ļoti agresīva, seksuāla būtne, bet ne seksuāla feminina, vairāk seksuāla maskulīna un dominanta. Un baigi interesanti bija ar savu režisoru, mums bija filmēšanās Londonā priekš King Kong magazīnu, mēs tur bija fotosesija un filmēšanās, un tad vienu vakaru man likās tā, tā pārgurus no tās Danielas, tā kā nevar viņu vairs izturēt, uzliku to parūku, un domāju, nē, aiziešu uz to tikšanos kā Kira. Un viņš bija tik izbiedāts, ka, nu, tā kā, viņš, ne, ka es nevaru, nu, ka... Šito man nevajadzēja, man vajadzēja to Danielu. Cits, jā, cilvēks, jo tā arī bija, kad mana ķermeņa valoda mainas, mana stāja mainas, mana balss mainas, jo viņa ir pati par sevi cilvēks. Tas ir labi, tas nozīmē, ka tev ir lieliskas aktrises dotības. Mm. Par to, nu, viņam tā liekas, es nezinu, viņš visu laiku saka, ka es esmu labi aktrises. Bet es nezinu. Ja tu vari šitā mierīgi nosaucos par Kiru un mainās ķermeņa valoda, mainās veids, kā es sarunājos, tas nozīmē viss ideāli, tu esi tev jāgūt. Nē, kā viņš teica, I'm master of disguise. Nu, kad tagad arī priekš Declaration of Independence man nevar atpazīt. Es pati redzēju to video un es nezinu, kas tā ir pa sievieti. Tā nevajag, ka tu tā esi. Nē, es nezinu, kas viņi ir. Es nevaru teikt, vai man viņi patīk vai nē. Es nezinu, kas viņi ir, un tas man pat savā veidā patīk. Un tāpēc arī vienmēr pa kodiem nākotnes projektiem runājot, man viss sākas ar to, tā kā, kas ir tas cilvēks, kā tas cilvēks izstās. Tāpēc, kā tas cilvēks izskatās, definē to, kā tas cilvēks kustās, kad viņa žestikulācija viss mainās no tā izskata. Tev ir jāspēlē kino. Man patīk arī spēlēt to kino, vienkārši tas, ka man Latvijā nav, kas uzved kino, kāds man patīk. Paga, bet klausies. Labi, kas ir tavī, teiksim, iedvesmu savotu? Tu lasi grāmatiņas, skaties filmas tā kā pa izstādēm, kā tu sevi tā kā potencē? Es nezinu, kaut kādā pasaules mērogā, tad, kas attiec uz kaut kādu skatuvisko mākslu, ļoti mīlu, ļoti patīk vizuālā valoda, es neteiktu tik dziļi konceptuālā, bet ir Dimitrijs Papijanovs, grieķis. Grāmatiņas lasi? Jā. Pēdējā laikā tikai okultismu un witchcraft, tad Temple of the Bones, pēc tāpēc, ka es strādāju ar tiem kauliem. Un, es nezinu, man pēdējā laikā ļoti, ļoti uzrunā un vispār pēc viss, kā viņš runā. Un, tā nekaunība, bet tajā pašā laikā arī absolūts tāds nepolitkorektums, kas man ļoti riebjas. Slavēja Žižeks. Jā. Nu, mīlu Žižeku. Filozofs. Nu, man liekas, viņš ir mūsdienu balss un fantasijas balss. Vismaz balss, kurā es varu klausīties un uztvert nopietni, jo tajā brīdī, ka viss aiziet pārāk politkorekti, man liekas, ka tā ir tāda spēle, tīksmināšanās, kurā es neredzu patiesībā jēgu. Jā, es teiktu, Žižeks no filmām. Pēdējā laikā redzēju, vispār esmu tāds franču kino piekritējis, līdz ar to es vienmēr domāju, kāpēc es neesmu piedzimis kaut kur Francijā, man liekas, tad es patiešām būtu kino aktrisi, un Latvijā tas aspirēšanas nav. Tajā laikā, kad visi Godāri un Truffaut. Nu, protams, nu Godāris, diemžēl, mums ir aizgājis, bet arī mūsdienās šobrīd ir tas... Es neatceros, kā viņi sauc, bet viņš uztaisīja filmu Wild Boys un After Blue, ļoti, ļoti provokatīvi, ļoti atkailinoši, bet arī tā absurdi feministiski, ņemot vairāk, viņš ir vīrietis kino. Pēdējā laika tāda filma, ko es redzēju, kas man patiešām izraisīja fiziskas sajūtas, bija Crimes of the Future.
kas body horror nu, nav gluži it kā mans žanrs, bet šī filmā es absolūti to sapratu. Un tā sajūta, ka tu skaties uz kaut ko un tu kā ar galvu pieņem, ka tam nevajadzētu būt uzbudinoši vai nu, seksuāli, bet ka tu nevari nestīties un tu cilvēks. Vienalga uzrunā. Jā, ļoti uzrunā. Nē, jā, es domāju vienmēr par to, es biju tā Tallinnas Black Night filmu festivāli, kad bija pirmsrāde nemierīgiem prātiem. Un tur vispār interesants stāsts, jo pirms tās pirmsrādes nedēļa, pirms man izgrieza aklo zārnu. Ai, vēl tas vēl. Es sapratu, ka nu, diena pirms jābrauc, ka nu, es nevaru pat no gultas izkāpt. Nu, kad tā sāpe ir tik milzīga, tā kā es to izdarīšu, bet nu, ir tur jābūt. Un, tā kā. Un tad dienā, kad bija jābrauc, palika vieglāk. Un, protams, aizgāju pie ārsta, kas saka, nu, galvenais tur diēta un nelietot alkoholu. Un es savā ierastajā manierē nopirku divas rūster tekilas pudeles viņieho. Un sapratu, ka nu, ar to tekilu ir vienīgais, kā es šitam izbraukšu cauri. Un izbrauc, man liekas, grandiozi. Tur arī iepazinos savu režisoru, tagad Adam Donen, kur kā par mums komentēja festivāla balss, nu, kas tur vadīja visas prezentācijas, kad, lai gan jūs neuzvarējāt kā nevienā kategorijā, jūs noteikti uzvarējāt festivālu, jo es beigās izpildēju no tā festivāla ar trīs aģentiem un diviem filmu projektiem. Lūk, lūk! bet tas, ko es pamanīju, man brāļa ābeļa producenta Krista, kas, man liekas, ir zelta sieviete, pamanījās iebīdīt iekšā, tur bija tāds actor meets casting director. Un es, protams, konsekventi uzskatīju, ka mans pienākums ir būt visos prīpārtijos, afterpārtijos un savu to mīļāko režisoru filmās. Un es patiešām, tāpēc, ka es biju tajā slimnīcā, izdarīju savu mājas darbu. Es izgāju cauri visai programmai, sapratu, kuru režisoru man interesē, kuru darbu man patīk. Un viņiem visiem arī iepazinos. Biju uz visiem tiem prī un afterpārti ir kaut casting direktori ēdi space cakes. Nu, tā kā viss kā vajag, kad, nu, ja ejam, tad pa pilnu klapi. Un viņi man dabūja tajā pasākumā, kur es, protams, pamodos kaut 10 minūtes pirms tas sākas, gulējas labie stundu, ja prēm vakardienas drēbēs, izstoties kaut kā pilnīgā vajaprātā, sapratu, nē, okei, okay, saņemies, tev ir jāiet. Un tā bija amizantākā situācija manā dzīvē, jo tur tādi galdiņi. Vispār tas izties kā speed dating. Zini, ka tu teji no galdiņas galdiņa un tev tagad vajag pastāstīt par sevi. Un tie galdiņi ir ar iekārtojumu divi cilvēki vienā pusē, trīs cilvēki otrā pusē. Un es kā nezināju, kur man ir jāsēž. Nu, es apsēdos tur, kur sēdēja tā viena sieviete. 10 minūtes vēlāk es nesaprotu, kāpēc tie jaunie cilvēki uz mani skatās un stāsta man savu to portfolio. Un tagad man ir tā kā jārunā. Un es tā, nu jā, nu es vispār esmu performanšu mākslinieks cirka akrobāts, bet nu tagad arī sagadījies kinošas. Viņa tā, es atvainojos, bet jūs sēžat nepareizajā pusē. Šeit sēž casting directors. Tas bija tik smieklīgi, bet beigās pēc visu tā mītinga sapratu, ka ziemeļu kino laikam nav, nu, nav mans. Nu, tādā ziņā, kad man īstur nav vietas, nu, tādie kādi es esmu, kas ir visi tas Nordic countries un arī Baltic countries, bet kad man arī tie aģenti, kas piemetās bija no nu, Berlīnas vai nu, tādi, kas pārstāva to Spānijas un Francijas tirgu, jo tur es tā kā labāk kotējos. Un tad mans režisors šobrīd visu laiku man mēģina pārliecināt, man vajag nu, beigt kompleksot par to, ka es it kā teorētiski neesmu izglītota kā aktrise, kad es aizpildu fantastisku lauciņu, kas mūsdienās ir pazudis, kas ir character actors. Un tādā ziņā tagad ar to es arī nodarbojos, bet kāpēc es to stāstu par to, kad, nu, kad cik fantastiski ir, ka tu nezini, kā tā dzīve pavērsīsies, un arī par to, ka tie cilvēki, kas tur bija ļoti sagatavojušies un gāja ar tiem saviem headshotiem un visu, ka viņi kaut kā kukur pazuda, jo to ar to savu absolūto farsu un nesagatavotību un tādu pilnīgu kukū, ka čūkās te notiek, ok, I'm doing this, var arī panākt grandiozu rezultātu. Kas bija jautājums, es jau atkal aizmirs? Kas tavuprāt ir neprātīgākais, ko tu savā dzīvē darījusies? Uj. Šis pareizais jautājums. Es nezinu, es arī definēju, kādreiz, kas ir neprātīgs. Nu, kur tev liekas, o, tas jau bija tumāči. Šitā nevajadzēja. Tas bija pat raku.
Nu, tad jāsaka, ir tikai viena lieta, ko dzīvē es nožēloju. Es pamanījos sašķaidīt galvu savam bērnu tēvam. Piekāvi. Jā. Vardarbība ģimenē. Jā. Un tas ir vienīgais, ko es dzīvē nožēloju, un ko es nekad, nu, nekad nevēlētos nonākt tādā situācijā vai kādā afekta stāvoklī, kur es pieļauju tik bezatbildīgu stulbu savu darbību. Un par to man ir kauns, un no tās reizes, man liekas, ļoti kontrolēju visas savas emocijas, bet jā, nu, tādu lietu es izdarīju. Par kāpēc? Neprātīgu, par kaut kādām... Izdarīju kāpēc? Nu, tāpēc, ka viņš tur mani izbesīja, krāpa. Bet tā man nebija tā kā problēma, jo es zināju, ka viņš to dara, bet tas, ka viņš to sāka darīt publiski. Un tas bija cieņas jautājums. Un tu uzreiz pa galvu? Nu, jā. Nu, ļoti nu, tradicionāli, tad tev bija neordināri sievi. Nē, bet tāpēc, ka tas bija nu, tāds nu, cieņas jautājums, un kaut kā man tas laikam notrigeroja. Bet es saku, es neattaisno vispār to darbību, bet ja tu tā prasti, tas ir vienīgais, no kā man ir kauns. Kādas citas darbības, nezinu, par visām tur kaut kādām seksuālajām pieredzēm, nezinu, orģijām, mākslām un vēl nezinu, ko man nav. Nu, tā kā man liekas, ka tā ir sastāvdaļa manas dzīves, kuras ļoti mīlu. Un man vispār liekas, ka tai baudai būtu jābūt vairāk. Tā kā jo, vēl pamaz? Nē, nu tādā ziņā, es domāju, in general cilvēcē, jo tajā brīdī, kad viss liekas tik absurds un bezjēdzīgs, un man pārsvarā liekas, lielākoties mēs dzīvojam Vremjapizģecā. Vremjapizģecā? Nu kā bija tam Samuel Beckett tas teiciens, tā kā try again, fail better. Nu, un ja mēs pieļemam, ka viss ir ārpus tās mūsu kontroles un patiesībā tā cilvēks ir tāda, kāda viņa ir, tad vienīgais attiecīgai kvalitatīvais, ko tu var darīt, ir baudīt. Nu, Roaring Twenties, ja mēs padomājam pirms 100 gadiem atpakaļ, nu, Parīze Roaring Twenties, nu, seks, opijas un skaistas drēbes. Kāds tev attiecības ar narkotikām? Esmu daudz ko dzīvē lietojusi, bet man nepat, bet neko tā, ka sevi nosaukt par konstantu kaut kādu vielu lietotāju nevarētu, jo man nepatīk stāvoklis, kurā es nevaru kontrolēt savu ķermeni, jā. Un tādā ziņā es varu to nu, tā kā kaut kādos brīžos novērtēt, bet man arī, nu, pieņemsim, mana lieta ir psihodēlija, kas ir sēnes, skābes, ajuaska, bet tas vairāk tāpēc, ka tas jūtas kā atgriešanās pie kaut kā aizmirsta, nevis kā influence no ārpuses. Nu, pieņemsim man ar tiem visiem aperiem, kas tiek lietot, to es nevaru lietot, jo man liekas, tā jau enerģijas ir daudz pa daudz, un sirds sāk trīcēt, un tā kā es nesaprotu, kam man tas ir vajadzīgs. Bet ar psihodēliju ir citas attiecības, ka pēkšņi visi tie uzburtie konstrukti un maskas un viss, kā mēs sevi interpretējam un reprezentējam ārpasaulē, pazūd. Un tas saslēdzies ļoti dziļi ar to savu instinktīvo sajūtu. Un pieņemsim zem tām sēnēm un skābes, ko cilvēki daudz saka, tā priekš manas nav sociāla lieta, priekš manas tā ir sociāla lieta. Tikai tāpēc, ka tajā brīdī es saprotu, ka tā vietā, lai mēģinātu kotēties ar to ārējo konstruktu, es ļoti labi apzinos un jūtu sevi un attiecīgi varu izvērtēt, tur man nav jāiet, tur es varu iet. Te man tā kā, nu, tā ir tāda atgriešanās pie sava kaut kāda primitīvā dzīvnieciskā instinkta, jo man liekas, ka... mēs esam ļoti tālu aizrezonējuši prom no sava dzīvnieciskā instinkta, kas patiesībā, man liekas, ir ļoti patiesa un tīra enerģija. Nu, tādā ziņā, kad viss kļūst konceptualizēts un visas atbildes un reakcijas kļūst konceptualizēts. Pieņemsim, man tādā ziņā ir ļoti vienkārši par nu, sieviešu tiesībām un par aizliegumu pret abortu. Tas nav konceptualizēts process manī, tas ir kā dzīvniecisks tā, kā kāds man ietekmēs, ko es varu vai nevaru darīt ar savu ķermeni. Tur uzreiz ir tā agresija ir īsta, tā reakcija ir īsta. Ja mēs tur aizējam par kaut kādiem tur sociāli politiskiem termiem, tad tas jau ir mind-made konstrukts, tas jau nāk no prāta. Pieņems par šo tēmu man tas nāk no vēdera, no kuņģa, tā kā nē. Es aborts taisīšu. Nē. Jā. Nē, tu vienkārši principiāli uzskati, ka tev ir tiesības to darīt. Jā, jā. Labi. Tad ir jautājums no sporta izklaides un satura platformas numur 1, Olibet TV.
Olibet TV – jauns portāls īstiem sporta faniem. Ienāc olibet.tv un atrodi sev piemērotākos spēļu apskatus, intervijas vai podkastus. Kas? Olibet TV jautājums. Tev viens ir jāizauk pašai analīzē un jāatbild. Es nezinu, kas tur ir. Pagaid, tas ir kaut kāds gambling kantors? Jā. Ok, tu līdz tāds malciņš. Nu, ko jūs man te piedāvāsiet? Es tā kā tarot kārtas vilkt. Kāds ir tavs mānīgākais manevrs, lai uzvarētu spēlē? Uvi. Likt pretējam tātad cilvēkam justies, kā viņš ir vienīgais cilvēks uz šīs pasaules un vienīgais, kas ir svarīgs un kas viņu absolūti mīlu. Oi, mazā manipulātori. Okay, tas nav godīgi. Bet tas strādā. Tas jau strādā no aizliegumiem. A, kurš teica, ka ir atļauts un aizliegt paņēmienu? Tu izmanto to, kas tev ir, un es zinu, ka es varu panākt, ka cilvēks jūtas kā dievs. Ok, a kādas tev ir attiecības, teiksim, ar azartspēlēm? Tu izklausies ļoti azartiska sieviete. A, nē, man nepatīk naudu zaudēt. A, viņa net? Nē, es pat neizeju vispār uz tu tādu gamblu. Nē, azartspēlēm, kas saistās ar naudu, nē. Varbūt, ja es būtu kaut kādā situācijā, kur man tās naudas būtu vairāk nekā saprāta, tad nebūtu arī ko zaudēt. Bet tajā brīdī, ka es neesmu tik privileģēta, kāpēc, lai es riskētu ar kaut kādu naudu? Nē, riskēt var ar uz kaut ko citu. Akā rekur saprātīgums tos izlēdās. Es esmu, man liekas, patiesībā ļoti pragmatisks cilvēks. Neizklausās. Atbild uz šo jautājumu. Nē, man liekas, vispār uzņemties jebkāda veida riski, tai ir jābūt kalkulatīvai izvēlei. Tam ir jābūt ar saprātu. Tāpēc, kad vienkārši viegluprātīgi, tu vari nonākt tikai stulbās situācijās. Un dzīvēs man bijis daudz stulbās situācijās. Stulbāko situāciju. Ja var tā pēkšņi uz sitienu atcerēties. Nu, es nezinu, kaut vai no tādiem, nezinu, klišejiskiem piemēriem, kad tu esi kaut kādās, nezinu, sadarbības attiecībās, nu, kur uzreiz jau ir kaut kāds power dynamic, un power dynamics vienmēr jau ir sarežģīts pats par sevi, un tad pieņemsim, kāds te, nu, pasludina kaut kādas savas jūtas pret tevi, un tad tu saproti, ka, tagad tu... Šito īsti es negribēju, vienīgais cilvēks, kur es radu viņam iespēju, ka es mīlu un pēkšņi viņš arī atsaucas. Tieši tā, un tagad neatbildēt šito varētu ietekmēt un sarežģīt kaut kādus nākamos soļus, un tad kā uz atbildēt. Un man ir bijis situācija, kad ir nācies tā kā atbildēt uz kaut kādām sajūtām un jūtām ar it kā līdzvērtīgi tādām pašām, lai gan tā nav taisnība. Un tad saprast, ka tu ieperies tādā bedrē. Un kā no tās bedras tik ārā vispār, nezinu, līdz ar to es esmu pieņēmus, ka labāk ir būt tam cilvēkam, kas nepatīk un nekaunīgam un labāk nekā mēģināt jeb kādā veidā izpatikt vai izdebāt, jo tas tevi noved stulbās situācijās. Tāpēc radīt cilvēkam sajūta, ka tu viņu mīli un tagad viņš jau tā kā tad vēl piguški, ja? Nē. Farša meitene. To jau es neteicu, ka forša. Ok. Labi, prieks, ka tu atnāci. Man patīk tādas neordināras atklātas sievietes skaistas. Un cerams, ka tev tajā kīno virzienā arī daudzas lietas sanāks. Nu, jo īpaši notiek, ka tev viegli pārslēgties dažādos raksturos, tad tu esi tam kā radīta būtībā. Nu, noteikti. Saka, man šobrīd ir divi kino ārzemju projekti. Viens tiks filmēts Latvijā tagad maijā. Declaration of Independence, ko jau es minēju. Ļoti agresīvs, controversial darbs. Un otrs ir Petra Pan, kur man ir galvenā loma, kur spēlē it kā Peter Pan sievieti, rokmūziķi, kurai ir romāns ar Vendiju, kura mūžam ir jauna, bet visapkārt noveco un mainas. Un tur ir tas kā vadmotīvs par to ilūziju par youth un youthful energy, bet
dzīve mainas un viss savukārt degradējas. Tur būs no tādas fantastiskas pērles un skaistuma tā jaunības kulta līdz absolūtai degradācijai, kas, man liekas, ļoti, ļoti jauki. Bet nu, tie visi ir angļu valodas projekti, un ar tiem man kaut kā vieglāk. Un tad jau redzēs, kas Latvijā te notiksies. Izklausās interesanti. Jā. Labi, paldies Jā. Tev! Un paldies Balzambāram restorānam, labākajai izklēdes vietai Rīgā. Ļoti garšīgu espresso martīni, iesaku visiem. Okay. Paldies!